Es esmu Dita Danusa, Latvijas dizaina centra vadītāja, un man patiesi prieks, ka šī tēma, kā uzlabot dizaina iepirkums, ir radījusi tik lielu rezonanci, un jūs kuplā skaitā esat pieslēgušies un arī gatavi aktīvi līdziesaistīties un paust savu viedokli. Nedaudz par šīs dienas norisi, mērķi un kārtību, ja programmu. Attiecīgi, jā, mēs šo tēmu izvēlējāmies, jo tā ir ļoti, ļoti aktuāls un karsts temats, kas virmo dažādos burbuļos, un, beidzot, šķita, ka ir pienācis īstais laiks sākt apzināt visas ar dizaina iepirkumiem saistītās problēmas un vai izaicinājumus. Un, attiecīgi, šī ir pirmā saruna, kurā mēs esam aicinājuši dažādas iesaistītās puses, pašus dizainerus, pasūtītājus, juristus, lai tad vispirms nokartētu esošo situāciju, dažādus aspektus, kas ir tie uzlabojumie dizaina iepirkuma procesā, pašā dokumentācijas sagatavošanā, izsludināšanā un norisē, un tad jau iezīmētu tos problēmu blokus vai virzienus un katru nākošo sarunu tad mērķiecīgi virzītu kādai noteiktai aktuālai jomai vai tostarp arī dizaina jomai, jo mēs zinām, ka dizaina iepirkumi gan publiskajā, gan privātajā sektorā pēc būtības tiem būtu jāsniedz iespēju dažādiem pretendentiem piedāvāt, veikt piedāvājumus un šī te procesa rezultātā ilgtermiņā izvēlēties visizdevīgāko un kvalitatīvāko dizaina risinājumu. Taču nereti tas nenotiek dažādu iemeslu dēļ, un kā rezultātā tā aktualitāte ir sāsinājusies gan grafikas dizaina jomā, kur tiek paģērēts bezmaksas dizaineru darbs, gan produktu un pakalpojumu dizaina jomā, kur nereti pasē iepirkamā procesa vai kritērija ir veidoti tā, ka rezultātā uzvar zemākā cena, nevis labākais risinājums. Lūk, tad šo visu daudzo jautājumu kopumu mēs arī šodien aktualizēsim, un mūsu otrs partneris, lielais papildus Fold, kas, protams, komunicē par šo, ir mēbeļu ražotāju asociācija, un tāpēc es redzu, ka Ieva ir ieguvusi pļavas fonu un ir gatava arī kādu vārdu teikt ievadā, un tad ķersimies pie programmas. Jā, Ieva, lūdzu, vārds tev. Šodienas tēma, ko jau varbūt būsiet dzirdējuši arī ziņās un rādio un citādi vai vēlāk, par mežu, par nozari. Meža nozara šodien, tāpēc mežs man ir fonā, devās šodien pie ministra kabineta, lai cīnītos par taisnīgām kompensācijām meža īpašniekiem. Savukārt diena mums ir brīnišķīgi sakritus un varbūt arī simboliski, ka mēs, kā teiksim, arī mēbeļu nozara un ne tikai dizaina nozara kopumā, mēs šodien aizsākam tādas jaudīgākas, man gribas teikt, diskusijas par to, lai tiešām, kā jau Dita jau paskaidroja, situācijas mēdz būt dažādas, un tas nav normāli, ka mūsu valsts pašvaldību pārstāvji nevar iegādāties to, kas viņiem ir nepieciešams, un ir tikai vienīgā versija, lētākā cena. Tas nav normāli. Ilgadēji mēs esam mēģinājuši šo te virzīt, bet mums nav bijis pietiekoši jaudas, pietiekami spēka, un tagad mēs esam sanākuši kopā krietni plašākā pulkā, un man gribas cerēt, ka mēs beidzot šo jautājumu aizvirzīsim līdz kādai realistiskai, auglīgai gultnei. Tāpēc patiesi paldies, ka jūs šodien šeit esat. Vairāk nekavēju, sākam, daram, un tad jau mēs noteikti nonāksim līdz kaut kam jau citā līmenī. Paldies! Super, paldies! Par šodienas norisi sākumā, jā, eksperti un dažādās lomās iesaistītie ir aicināti īsi konstruktīvi paust savu viedokli par pieredzēm dizaina iepirkumos, problēmām, izaicinājumiem, arī to labo, kas ir atstājams, un tā secība, kādā mēs vēlētos iet, pieturēties pie tā, ja nekas ārpus kārtas nemainās. Vispirms tātad es vārdu došu Ievai Lācenbergai Rocēnai, kur ir jurista un iepirkuma speciālisti. Viņai mēs atvēlēsim līdz pat 10 minūtēm laika, lai viņi varētu ieskicēt tā to dizaina iepirkumu un dažādo dabu,
jo pēc tam katrs nākošais runātājs jau vairāk runās par savu specifisko jomu, dizaina jomu vai atkal savu lomu dizaina iepirkuma procesā, un tad tā secība būs tāda, ka nākošais būs Aldis Circenis, artikulu līdzdibinātājs un vadītājs. Es ceru, viņi ieraudzīs šajos daudzajos ekrānos, kad viņam pienāks kārta. Pēc Alda tad Arnis no Kit dizaina par grafikas dizainu un pieredzi iepirkumos. Tad Dagnija Balodi no H2E. Viņi ir vadītāji, dažādās dizaina jomās ir pieredze, un Dagnija tad īsi par to. Tad nākošās divas runātājas no cita skatu punkta mums labi zināmā Evelīna Ozola, Folda dibinātāja un dizaina centra valdes locekli. Tostarp šoreiz citā lomā no Rīgas pilsētas galvenās dizaineras puses, kā tad tas ir no turienes raugoties šo procesu. Otra runātāja Ligita Gāgane no Gulbenes pašvaldības attīstības nodaļas, tās vadītāja, kur arī lūdzām padalīties ar savu pieredzi, kā ir šos te iepirkumus organizēt un kas par izaicinājumiem. Tad mūsu liels draugs Latvijas Arhitektu Savienību un Anda Kursiša, Latvijas Arhitektu Savienības valdes locekle, kurai noteikti ir ļoti daudz ko stāstīt, un viņa koncentrēti mēģinās to galveno tad ieskicēt. Un visbeidzot, noslēgsim to viedokļu paušanas sesiju ar Jāni Biti no Latvijas valsts mežiem, saimniecības daļas vadītāju, jo Latvijas valsts meži figurē kā viens no labajiem dizaina iepirkumu organizatoriem, un tad arī viņa skatījums par šo procesu. Otrā daļa būs moderēta saruna, kurā mēs aicināsim arī jums visiem izteikties par to, kas jūsuprāt, kā mēs varētu to visu fokusēti sadalīt pa problēmu aspektiem un katru nākošo sarunu tad veltīt kādam no šiem aspektiem. Jā, es arī uzaicinājumā pievienoties sarunai rakstīju, ka mums būs ekspresa aptaujas. Pirmo ekspresa aptauju mēs aktivizēsim pēc Ievas vēstījuma vai prezentācijas. Jā, tad tagad skatuve, tiešsaistes skatuve Ievai Lācenbergai Rocēnai, kura tad mūs ievirzīs dizaina iepirkuma tēmā. Ieva, vārds tev. Jā, paldies, Dita, par uzaicinājumu piedalīties. Un tā kā šī tēma ir faktiski saruna par to, ko uzlabot dizaina iepirkumos, un tieši tos savus novērojumus, kaut kādas atziņas vai ieteikumus sniegt, tad es vispirms varbūt īsi par sevi pastāstīšu, jo es pieņemu, ka jūs lielākā daļa esat tiešām no dizaina, no šīs konkrētās jomas pārstāvji. Es esmu ar dizaina iepirkumiem saistīta tik daudz, ka man vīrs darbojas arī ar grafisko dizainu, un līdz ar to es kā publisku iepirkumu speciālists ar savu 20 gadu pieredzi reizēm varu kaut kur reflektēt tajā kontekstā, jo publiski iepirkumi ir ļoti daudz un dažādi. Un man pašai ir šī pieredze gan pirms 20 gadiem sākot darbu karjeru iepirkuma uzraudzības birojā un reāli skatot strīdus un tādus vispār tajā laikā vēl diezgan primitīvus jautājumus. Un pēc tam jau faktiski strādājot gan lielā advokātu birojā Soraina, pārstāvējot lielos klientus, gan pēcāk arī savā privātu praksē dažādus klientus, un līdz ar to uz publisko iepirkumu faktiski uz šo te vienu juridisko rāmi, man tas skatījums ir no katras nozares ir mazliet savādāks. Un lai gan likuma devējiem un, teiksim, uzraugošām iestādēm viņiem liekas, ka viss tā teikt ir ierakstīts tā vienā likumā, patiesībā mans tas galvenais secinājums ir tas, ka patiesībā šī te izpratne par to, kā šo te vienu trafaretu uzlikt katrā no dažādiem gadījumiem, viņi iztrūkst, un ir jautājums, protams, par to, cik daudz tiek iesaistītas nozares, speciālisti, cik daudz tiek pieaicināti kaut vai kaut kāda prakses veidošanā, jo sen atpakaļ iepirkuma uzraudzības biroja kaut vai strīdus izskatīšanas gadījumos aicināja vienmēr ekspertus, konkrētās nozares eksperts, kas varēja mazliet arī pastāstīt un kaut kādā veidā arī tās nozares būtiskās problēmas caur šo praksi novērst. Šobrīd tāda praksa vairs nav.
Un, es pati to kritizēju un uzskatu, ka tas nav pareizi. Un principā ir tā, ka kaut kā viss ir tā mazliet, līdz ar to tas fragmentētais skatījums īstenībā viņš iegūst tādu negatīvu rezultātu. Nu, lūk, bet es pacentīšos tagad nošērot savu mazo tādu vizuālīti, ko ātri uzmeta pirms šīs te tā. Vai jūs redzat? Vēl nē. Nu, tā izskatās, ka tas tik ilgi zooms nav lietots, kad varētu arī būt tā, ka kaut kas ar tehnisku varbūt nesaies kopā. Ne tā. Ziniet, kā droši vien darīsim tā, ka, jā, izskatās, ka es negribu dikti kavēt jūs, bet pamēģināsim pavisam īsi. Ja neizdosies, tad... Bet tu vari droši man atsūtīt, un ja tu runā... Es domāju, ka tā arī droši vien daram, jo tas uzskatāmais materiāls, viņš, protams, būtu interesantāks. Es tagad varētu tev Dita paralēli vienkārši iemest viņu to tās e-pastā, lai tu redzi. Tā. Es varu nošērot arī. Nu jā, tieši tā mēs arī izdarīsim tad. Tā. Dita, tu nebaidies, ka tur nepareizs datums ir prezentēt to, ko es aizsūtu, to arī var vaļā. Ne tā. Labi, un tu vari sākt runāt. Jā, es sāku tad, respektīvi, ir tā tad, tas, ko domājot par iepirkumu, teiksim, patiesībā ir tā interesanti, ka iepriekšējos gados runājot par to, kāds tad ir šī brīža regulējums visu laiku, teiksim, Eiropā figurēja divi vārdi, simple and smart. Un jūs paši droši vien varat redzēt īstenībā, kāds tas izpildījums ir. Un tas interesantākais jau patiesībā tas, ka tas iepirkums, cik viņš sarežģīts vai vienkārši, viņš ir patiesībā tas ir ļoti atšķirīgs arī no dalību valstīm, jo vecās Eiropas dalību valstis, viņas, protams, iet mazliet viņi brīvāk jūtās dažādu iepirkumu, teiksim, gan šo piedāvājumu vērtēšanas kritēriju piemērošanā, kur turpretīm atkal tās jaunākās dalību valstis ir mazliet sabijušās, jo iztrūkst šo zināšanu kaut kādu, ir arī iepirkumu speciālistiem kaut kādas bailes par to, ko piemērot var, ko nedrīkst. Un, protams, tajā situācijā, kad mums ir liela daļa iepirkumu patiesībā ir arī finansēta no Eiropas Savienības fondiem, kur tā uzraudzība, lai arī to uzraudzību nodrošina mūsu vietējās iestādes, taču patiesībā ir tā, ka reizēm liekas, ka labāk ir pieturēties pie tās zemākās cenas, un tā arī ir tā galvenā problēma, kāpēc tā zemākā cena joprojām kā kritērijs tomēr visbiežāk tiek izmantota. Lūk. Un, runājot par tā, es domāju, tādā ziņā ar to iepirkumu daudz ko, protams, tā kā iepirkums ir būtiska joma Eiropas Savienībā šajā vienotajā tirgu, tad, protams, ir baigi svarīgi tas, ka ar iepirkumu, protams, varētu sasniegt daudz visādus labus mērķus, gan kaut kādas vides aizsardzību, klimata pārmaiņas, teiksim, veicināt zinātni un tā tālāk. Un pēdējais, tas uzsākums, kas Eiropas komisijai prezentējot 14. gadā direktīvas, kas tagad ir ieviestas un uz kuru pamata ir ieviests publiskā iepirkuma regulējums, bija arī šis inovācijas. Patiesībā veicināt arī inovācijas. Tā iemesla dēļ, ka, pieņemsim, bija tāds interesants salīdzinājums, kāpēc Amerikas Savienotajās valstīs ar publisko iepirkumu, ja viņiem to sauc par valsts iepirkumiem, valsts iepirkumiem, kāpēc vairāk šīs inovācijas tiek atbalstīts. Un tad tāds foršs profesors publisko iepirkumu arī jurists atbildēja, ka patiesībā galvenākārt tas ir tāpēc, ka vienkārši Eiropas tās prasības ir tik nenormāli formālas un kaut kur birokrātiskas, lai gan inovācijas patiesībā izgudro 18-gadīgi jaunieši, kas dara Red Bull, un kuriem īstenībā tā teikt nospļauties par to, kādas ir tās formālās prasības. Lūk, vai tev izdevās, Dita, saņemt? Nē, es neesmu saņēmusi. Labi. Tad kaut kur droši vien karājās. Tā. Bet līdz ar to, ja mēs tā paskatāmies uz, teiksim, uz to iepirkumu īpatsvaru, un tad man tāda bilde ir no šīs izvilkt no iepirkuma uzraudzības biroja statistikas,
tad patiesībā tur ir redzams, ka dizaina iepirkums šeit, kā tā teikt, nav tie vadošie. Ja? Tur ir principā lielākais, tā teikt, kumos ir celtniecības darbiem, tad tālāk ir tur medicīnas iekārtas un medikamenti un tā tālāk. Bet tas patiesībā arī izskaidro to, kā teiksim, uzraugošās iestādes ir veidojuši šo praksi vai skatījumu uz publisko iepirkumu. Jo labi, piemēram, būvniecībā mēs saprotam, tur ir projekts, un pēc projekta, teiksim, ir tāme, un tad attiecīgi šīm pozīcijām to būvniecību arī var uzraudzīt. Taču, ja mēs runājam par kaut kādām citiem teiksim, jautājumiem, vai tas ir kaut kāds reklāmas kampaņas iepirkums, vai tā ir veselības apdrošināšana, vai tas viss ir tik ļoti dažādāk. Un patiesībā ļoti svarīgi ir, protams, ka tajā mirklī iepirkuma komisijā, respektīvi pasūtītāja iestādē, ir kāds, kurš īstenībā spēj to tā teikt, to nozari saprast. Un līdz ar to patiesībā jau īstenībā tā galvenā problēma ir tajā, ka dizaina izstrādes iepirkumos mēs, ja runājam par iepirkuma metodi, tad, manuprāt, vienkārši klasiski katrā iestādē iepirkuma speciālisti un iepirkuma komisijas zina, ko darīt atklāt konkursa gadījumā, vai tā sauktajā mazajā iepirkumā, kas ir publiskā iepirkuma likuma 9. panta kārtība. Taču tiklīdz ir runa par dizaina izstrādes iepirkumiem, tas ir faktiski šis CPV kods zem 9.2.3, kas tur ir, respektīvi, mākslinieckie pakalpojumi iekrīt 2. pielikumā. Tad, tā skatoties uz likuma, patiesībā ir tās precīzākās iepirkuma metodas būtu metu konkurss, vai ne? Ja mēs runājam par skices izstrādi, un metu konkurss var būt kā lielās iepirkuma procedūras tāda sastāvdaļa, vai tas var būt arī kā atsevišķs konkurss ar godalgām. Kāpēc, teiksim, šo te procedūru, kur ir tā problēma, kur esmu, teiksim, dzirdējusi, kas ir pasūtītāja pusē, kas nav tā zināšanas iztrūkst, tāpēc, ka pasūtītājs nespēja iedomāties, ka patiesībā žūrijas komisija ir absolūta cita veida institūcijas, tā nav iepirkuma komisija. Un ir pieļaujams šis te subjektīvais arī vērtējums. Bet parasti publiskajās iestādēs ir tāda liels bailes par šīm arī godalgu piemērošanām, tāpēc, ka tur ir atkal šī te normatīvais regulējums par publiskas personas finanšu izšķērdēšanas, teiksim, novēršanu. Un līdz ar to, protams, nav tik teiksim, es varētu teikt tā, ka droši vien noteikti daudziem pasūtītājiem, teiksim, īpaši, ja tās ir kaut kādi mazo pašvaldību kaut kādi uzņēmumi vai pašvaldības pašas mazās, respektīvi viņam pat vispār nav nereiz dzīvē, viņi nav piedzīvojuši nevienu metu konkursu. Ko viņi dara tajā situācijā? Viņi, protams, iet uz likumu, lasa likuma normas, domā par to, kā šo iepirkumu, teiksim, realizēt, vai to iespējams realizēt elektroniskā iepirkuma sistēmā. Protams, viņi vērtē, kādi tad ir šie iepirkuma uzraudzības biroja ieteikumi, un atverot iepirkuma uzraudzības biroja mājaslapu, piemēram, sadaļā nozaru un iestāžu organizāciju ieteikumi, nav īsti atrodams nekas par to, kādā veidā šeit, teiksim, konkrēti, piemēram, dizaina iepirkumi būtu veicami. Un te es saskatu patiesībā to, ka noteikti iespējams, ka varbūt būtu vērts pie tā piestrādāt un varbūt kaut kādā veidā palīdzēt īstenībā pasūtītājiem, jo tajā mirklī, kad patiesībā šos ieteikumus iepirkuma uzraudzības birojas publicē savā mājaslapā kā nozars ieteikums, tajā mirklī visi pasūtītāji patiesībā uzskata, ka šīs vadlīnijas ir tā kā nākamā, tā kā sekundārais normatīvais akts. Un uzskata, viņi arī atsaucās bieži vien un piemēro. Līdz ar to tā ir viena lieta, ko var risināt. Otra iepirkuma metode, ko, manuprāt, gudri māk izmantot tie, kas varbūt ir Latvijas valsts meža pieminētie, un teiksim, tie pasūtītāji, kuri jau ir saskārušies, ir tātad šī iepirkuma metode, kas ir pēc publiskā iepirkuma likuma 10. panta. Atvieglotā iepirkuma metode, es viņu tā saucu, jo patiesībā šis te pants nosaka to, ka līdz 42,000 un vairāk, ja paredzamā līguma cena ir līdz 42,000 un vairāk, ka patiesībā nav pilna, tā teikt, lielā iepirkuma procedūra jāīsteno. Ir atsevišķi panti, kas ir jāievēro, un patiesībā tas es teiktu tā, ka pasūtītājiem, ja viņš nekad ar metu konkursu nav saskāries, tad, protams, ja viņš zina, tad šis 9. panta iepirkums patiesībā viņš var arī viņu piemērot arī tajā mirklī, ja tur ir zem 42,000. Lūk, tad pēc šīs ir tās divas procedūras, kas patiesībā, es tā domāju, es neesmu arī pati ilgi piedalījusies nevienā dizaina iepirkumā, un tad es domāju, kā es rīkotos. Es, protams, paskatos, nekāda ieteikuma īsti nav, un tad būtu droši vien jāzīmē schematiski, kādā veidā šī vai otra procedūra
kā viņi izskatītos laika rāmī, kas ir tie jautājumi, kur ir tie riski, kas varētu būt. Lūk, tas tā kā vajadzētu īstenībā iepirkuma speciālistam domāt. Diemžēl tā kā iepirkuma speciālists sieva Lāca ar grocēnu domā, tā nedomā daudzi. Tieši tāpēc esmu bieži vien ārpakalpojumā, teiksim, dažādos sarežģītos iepirkumos tieku pieaicināta kā ārpakalpojums sniedzējs, jo vienkārši uzņemos to, nezinu, to tādu, man interesanti ir īstenībā meklēt šos kritērijus, kādā veidā vērtēt. Mēs tāpat esam arī ieviesuši ar atsevišķi ar dažiem pasūtītājiem, piemēram, tādu lietu, kā nevis kā vienkārši tikai tehniskā piedāvājuma, tur dokumentācijas vērtēšana, bet arī prezentācija vērtēšana, kas patiesībā īstenībā pieņemsim viens no iepirkumiem bija, ja esat dzirdējuši, ir tāds projekts Pumpurs, kurā bija dažādi video tava klase, video filmēšanas, respektīvi gan ar scenāriju izstrādi un tā tālāk, kas daļai arī varētu teikt ir, zināmā mērā dizains, ja, bet vai mākslinieckais pakalpojums. Tad patiesībā mēs iepirkuma komisijas pārliecināja, ka vērtēsim, viens no kritērijiem bija vērtēt ne tikai arī šo prezentāciju. Un tajā mirklī, manuprāt, tas bija tas interesantākais, bija tas, ka piegādātāji tas atpakaļ tā atgriezeniskā saite, to, ko viņi par šo procesu bija priecīgi, ka viņi redzēja, ka iepirkuma komisijai interesē, respektīvi, ka patiesībā tur nav viens pretī cilvēks, kas patiesībā neko nesaprot, bet ka tur ir iepirkuma komisija, kurai ir jautājumi, kur ir iedziļinājusies viņa piedāvājumā un kur ir un kur faktiski šo to vērtē un skata. Un savukārt iepirkuma komisija īstenībā viņi arī tā kā vairāk sāk izprast šo piedāvājumu, jo nevienmēr mēs varam visu, teiksim, papīrā uzrakstīt vai uzzīmēt un izskaidrot ar šo rakstisko skaidrojumu. Bieži vien patiesībā šī prezentācija ir tāda ļoti būtisks elements. Lūk, bet klasiski patiesībā pasūtītāji reizēm baidās kaut kādā veidā, teiksim, viņi pārstāv, ir vienmēr diskusija par profesionalizāciju. Lūk, un kur ir iespējami uzlabojumi? Es domāju, ka publisko iepirkumu likumu, protams, ir ļoti grūti aiztikt. Viena no lietām, protams, ir vērts paskatīties izņēmumu noteikumu sadaļas. Ja gadījumā, teiksim, jo izņēmumu noteikums nosaka katra dalībvalsts atsevišķi nacionālā līmenī. Un, piemēram, tāpēc ir piemēram pētniecība un zinātne, kaut kādas aspekti ir, piemēram, ielikt izņēmumos, kur vispār iepirkuma procedūra nav jārīko. Tad ir šie MK noteikumi 107, kas arī nosaka metu konkursu kārtību, bet nenosaka šo 10. pielikumu iepirkumu, to atviegloto procedūru, jo to nosaka likums. Es teiktu tā, ka ar normatīvo regulējumu viss ir kārtībā. Tur tā īsti, un viņu arī mainīt ir ļoti stīvi, jo tik līdz katru reizi pie grozījumiem tiek kāds no normatīviem aktiem atvērts vaļā, tā patiesībā parlaments parāda savu zināšanu līmeni, un tur nav bieži vien lielai daļai varbūt ir tikai vidusskola. Lūk. Kur ir vēl iespējami uzlabojumi, patiesībā vairāk iesaistīt šos ekspertus, es nezinu, kaut kādā veidā prezentēt, stāstīt pasūtītājiem, ko nozīmē žūrijas komisija, ko nozīmē iepirkuma komisija, jo jāsaka godīgi, ka nevienmēr arī ir viegli atrast iepirkuma komisijā pat, ja tā teikt, pasūtītāja vadībā kāds saklaus un ir gatavs, kad ārpakalpojumā tiek eksperts iegādāts. Nevienmēr patiesībā eksperti paši grib piedalīties, jo viņi uzskata, ka viņi nevarēs pēc tam piedalīties kaut kādā, tikai viņi būs konsultējuši un tā tālāk. Tad šeit ir atbilde publiskā iepirkuma likuma 18. pantā, kas šobrīd ļauj konsultēties arī ar piegādātājiem. Un ir tā saucamās, ir arī apspriedes, ir jārīko atsevišķos gadījumos obligāti. Lūk, līdz ar to tas ir faktiski, man liekas, ka patiesībā tas galvenais, kur šī izpratne ir jāmēģina mainīt pasūtītāju pārstāvjiem šī izpratne. Un es teiktu tā, ka vienmēr publiskās iestādes, teiksim, uzraugošās iestādes runā par to, ka vajadzīga profesionalizācija iepirkuma speciālistiem. Mans secinājums patiesībā šo 20 gadu laikā, ka patiesībā profesionalizācija ir vajadzīga uzraugošajām iestādēm. Jo tieši viņu sankciju kaut kādu vai, teiksim, piemēroto dažādo korekciju, teiksim, konstatēto kļūdu, kurās patiesībā kļūdas nemaz nav, jo kļūda īstenībā ir patiesībā normāla pieredze, kā mēs tiekam uz priekšu pie pareizāka, varbūt metodikas un tā tālāk. Tad patiesībā tieši tajā aspektā ir kļūda. Un viena no lietām, piemēram, tas, ka, teiksim, iepirkuma uzraudzības birojas vairs strīdu izskatīšanā, piemēram, nepieaicina ekspertus. Un līdz ar to viņu veidotās vadlīnijas, ko viņi veido, viņas balst uz tiem iepirkumiem, ko viņi savā ikdienā izskata. Tā ir, teiksim, būvniecība, kaut kāda klasiskās piegādes. Savukārt, nepadomājot par to, ka ir atsevišķs satruns vajadzīgs, ka ir kaut kāda, ka ir, piemēram,
šie te mākslnieciskie pakalpojumi, kuros noteikti ir pilnīgi kaut kas cits nosakāms. Ja, piemēram, pasūtītājs būs noteicis tādu kritēriju, konkrētu kritēriju, piedāvājumu vērtēšanas kritēriju būvniecības iepirkumā, kur to nedrīkst darīt, tad ļoti iespējams, ka tas ir absolūti nepieciešams dizaina iepirkumā. Lūk, un varbūt to tā kā mans laiks arī ir beidzies, jo es ieteiktu patiesībā nozarei veidot šīs te vadlīnijas. Un es, protams, ļoti ar lielu interesi vēlos noklausīties šo jūsu sarunu šodien, jo es esmu kā lektors lasu pēc tam stāstu seminārus, teiksim, pasūtītāju pārstāvjiem, iedrošinot viņus un izspēlējot dažādas situācijas, mēģinot parādīt to, kādā veidā domāt, kādā veidā skatīties uz iepirkumu. Jo tas patiesībā arī ļoti radošs process, un tāpēc patiesībā, es noklausoties šo te jautājumu, es pēc tam droši vien varēšu Dita arī kaut kādu savu mazu feedbacku padalīties ar to, un noteikti arī varbūt aiznest kaut ko arī līdz iepirkuma speciālistiem un līdz iepirkuma akadēmijai. Bet jā, līdz ar to es ļoti ceru, ka šodien būs kaut kas interesants arī man, ko uzzināt, redzēt tieši, kas tieši specifiski ir dizaina iepirkuma nozarē nepieciešams no iepirkuma speciālistiem. Tā kā paldies jums par uzmanību! Super, paldies, Ieva. Tas pēdējais cikls, kur visi iesaistītie dalībnieki ir ļoti labs, lai turpinātu tālāk sarunu. Vienlaikus pirms es dodu Aldim Circenim vārdu, es gribētu lūgt jums piedalīties pirmā ekspresa aptaujā īsti, lai dalītos ar to, kāda jums ir pieredze un kāda veida pieredze jums ir. Es ceru, ka tagad jūsu ekrānos ir parādījusies aptauja. Ar 2 jautājumiem, jā. Un kamēr jūs pildat lēnā garā, Aldi, es dodu vārdu tev. Paldies. Ja man dzird? Jā. Brīnišķīgi. Tātad labdien visiem. Paldies, Dita, par iespēju izteikties. Paldies Ievai par ārkārtīgi padziļināto problēmas izpratni. Es vēl pilnībā piekrīstu, kā viņa teica, ka nav daudz cilvēku, kas izprot nianses dizaina iepirkumos. Savukārt no savas puses, ko es gribu komentēt un tā kā vairāk akcentēt, Ievas stāstā pamatā fokus, kā es sapratu, tad bija uz dizainu kā pakalpojumu iepirkumu. Tad tas, par ko es gribu vērsties, ir tas, ka, respektīvi, mūsu uzņēmums pamatā nodarbojās ar produktu dizainu un attiecīgi ar dalību iepirkumos, kas ir preču piegādes iepirkumi. Un te man jāsaka faktiski, ka tas, ko mēs esam konstatējuši diezgan daudz gadu garumā piedaloties iepirkumos, ir faktiski tas, ka, diemžēl, iepirkuma likuma autori, vienalga, kur arī viņi, lai nesēdētu Eiropā vai Latvijā, faktiski ir likumu rakstījuši domājot vai fonā, respektīvi redzot būvniecības iepirkumu bildi. Ir ārkārtīgi daudz atšķirību ne tikai pakalpojumu iepirkumos, bet arī preču piegādēs, kas pēc būtības paģēra vai nu tos pašus izņēmumus, par kuriem Ieva jau minēja, vai arī, es nezinu, kaut kādas īpašas atsauces, sevišķi saistībā ar tiem produktiem un precēm, kurām piemīt kādas no dizaina kvalitātēm. Kā to varētu visvienkāršāk vērtēt, manuprāt, ir kaut vai tā, ka katram produktam, kuram piemīt dizaina kvalitātes, visticamāk piemīt arī autortiesības. Savukārt, iepirkuma likums varbūt pilnībā neizslēdz, taču katrā ziņā metodiskajos norādījumos iepirkuma sastādītājiem neiesaka publicēt, teiksim tā, vēlamo preču ražotājus, dizainu autorus, konkrētus modeļus, attēlus ieskaitot. Pēc būtības, tātad, ja
kāds dizaineris, no kura pasūtītājs ir iepircis dizainu kā pakalpojumu, piemēram, kāda konkrēta, teiksim, objekta interjera radīšanai, tad visticamāk, ka šāds projekts saturēs arī kaut kādus, teiksim, interjera elementus, kuriem piemitīs dizaina pazīmes un visticamāk arī autora tiesības. Tad, lūk, sastādot, teiksim, specifikāciju šādam iepirkumam, tad šis te pasūtītais vai iepirkuma speciālists drīkst ļoti vispārīgi aprakstīt šīs preces kvalitātes, nenorādot ne ražotāju, ne dizaina autoru, ne tātad arī konkrētā produkta attēlu. Tas nav aizliegts norādīt drīkst, bet principā komisijai nav vērtējot, nav pienākuma tātad ņemt par pamatu, teiksim, šos te konkrētos dizaina raksturojošos attēlus. Attēlam ir viena informatīva nozīme, kā jūs jau droši vien ļoti daudz zinat. Tādēļ, jā, no vienas puses mēs saprotam, ka konkurence tiek paplašināta, taču situācijā, kad kādam konkrētam produktam autortiesības tātad pastāv un ir aizsargātas, tad iepirkuma likums faktiski stimulē pretendentus, kuri nav konkrētā produktu ražotāji, pēc būtības pārkāpt autortiesības un piedāvāt attiecīgo produktu kopijas. Un, savukārt, likums nekādā veidā nevienā vietā nepasaka, kā šādā gadījumā pasūtītājiem būtu jārīkojās, arī ja viņš konstatē, ka ir konkrēti pārkāptas autortiesības. Tās ir lietas, ar kurām mēs sastopamies ļoti bieži. Ir pavisam viens svaigs gadījums, kur mūsu autortiesības acīm redzam ir pārkāptas. Un tādēļ, tas, kā no mūsu puses tas izskatās, ka visticamāk, ja likumu nevar vērt vaļā, vai negrib vērt vaļā, tad jautājums, vai tiešām tas nav risināms ar kādu metodisko norādījumu, vai kā ievteic šo te uz likumu uzliekamo trafaretu palīdzību, kas ļautu komisijām tad izšķirties par labu oriģināliem risinājumiem, nevis to kopijām. Jo loģiski, ka lētākās cenas princips visbiežāk izslēdz iespēju komisijai izvēlēties produktu oriģināls. Tas tā būtu pavisam īsi, ja es iekļāvos laikā. Es ceru, ka es baigi jūsu laiku neaizņēmu. Paldies, Aldi, tu ļoti koncentrēti, labi aprakstījis problēmu situāciju. Milzīgs paldies un iekļāvies laikā. Jā, nākošais mums ir Arnis, Kid Design. Tas tātad mums būs par grafikas dizainu. Lūdzu, Arni. Jā, sveiki visiem. Paldies par iespēju izteikties. Jā, mēs arī pēdējā laikā esam veikuši savus novērojumus, un pēdējā pusotra gadā esam pat, teiksim, no 7 konkursiem, kur piedalījāmies 6, esam tā kā vinnējuši, bet, liela daļa ar tiem ir nāks līdz ar diezgan tādām sāpēm, jo zem daļas no šiem iepirkumiem īstenībā pat biznesa nav, vairāk, nezinu, daži ir pat patriotisku jūtu vadīt, kā, piemēram, dziesmu svētki, ja, kas ir valstiski nozīmīgs, bet varbūt, kur nauda nav tik daudz apakšā, ko mēs vēl esam finieris, CSDD, un, vairāk piču, ko mēs esam tagad paņēmuši. Te varbūt padalīšies ar ekrānu un parādīšu dažus konkrētus iepirkumu piemērus, kur esam identificējuši dažas lietas. Tas varbūt nav, teiksim, kā lieli pārmetumi, vairāk kā tādi konstatējumi, un ja mēs šobrīd kartējam tās problēmas, tad, lai viņas arī top šajā te kartē fiksētas.
Minējuši konkrētiem arī nosaukumiem, tātad salīdzinoši nesens Rīgas zoo, kas ir, man liekas, daudziem grafiskā dizaina pārstāvjiem palicis ar lielu tādu jautājumu, kas tur īsti notika, jo konkurss pēc nolikuma, kurš paredzēja 3 godalgotas vietas, te arī uzreiz tāds jocīga lieta, ka, teiksim, saņemot šo nelielu atlīdzību no 1500 līdz 500 eiro, Rīgas zoo, ka iepirkuma organizētājs iegūst tiesības lietot visus šos 3 metus. Attiecīgi arī tātad par 500 eiro tur dabūt kaut ko labu. Pirmās 2 vietas tika slavētas arī no ārzemju žūrijas un arī paša iepirkēja, ka vispār pasaules līmeņa ļoti labi piedāvājumi, līgums tiek noslēgts ar 3. Un tad arī par budžetu mēs arī tikām uzslavēti šajā pasākumā. Mums teica, bet, jūs tur arī būtu trīniekā, bet jums tas budžets paaugstu. Bet, kā redzam publiski, mūsu budžets piedāvātais bija 4 reizes zemāks nekā tas, kas ir šobrīd izskan. Tā kā jautājumi ir daudz. Šis ir, starp citu, mūsu piedāvājums tā. Mēs kaut kad nozares pārstāvi satikāmies viens otram parādījām. Mums viss patika. Tad ir otrs, arī tāda interesanta situācija. Nacionālais vēstures muzejs, pie šī mēs vēl strādājam. Mēs arī piedalījāmies, tāpēc, ka tas Rīgas pils renovācija tur ir viss tik ļoti skaisti, mēs gribam būt daļa no tā. Piedalījāmies, vinnējām, bet kur ir problēma, ka 2017. gadā tika pieņems budžets tātad šeit zīmola maiņas procesam, un konkurss tika izsludināts pagājušajā gadā. Un tajā nesaistīti cilvēki, ne tie, kuri pieņēma budžetu, rakstīja tehnisko specifikāciju, un tie tehnisko specifikāciju slavēja, ka ļoti labi rakstītāji, viņi tiešām tur bija iespieduši iekšā visu iespējamo un neiespējamo. Un attiecīgi tādā salīdzinoši nelielā budžetā, kurš nav, teiksim, vispār saistīts ar šo tehnisko specifikāciju, tika ielikts maksimāli daudz. Protams, mums nācās meklēt arī kaut kādas savas tādas veidus, kā mēs varam šo visu optimizēt savā pusē, un jautājums, vai tas arī būs ne tā kvalitāte, protams, būs, bet jautājums, vai mums taupot savas stundas pietiek laika, teiksim, apdomāt visas iespējamās nianses un tādas, ka nāks kaut ko optimizēt pašos procesos un arī risinājumus. Vai no tā iegūst pasūtītājs, būs skaisti jebkurā gadījumā, bet varētu būt varbūt pat labāk. Tad šīs, kurā mēs nepiedalījāmies, vienkārši gribēju parādīt un pacelt, diezgan nesen saņēmu no Rīgas siltuma iespēju piedalīties, protams, kas mums uzreiz tā kā ir sarkanais karoks, 45% ir finanšu piedāvājums, un 15% no vērtējuma ir radošais piedāvājums. Un kas ietilpst radošajā piedāvājumā, nestoties to, ka tehniskajā specifikācijā ir minēta arī zīmola ieviešanas stratēģija, pozicionējums un personība. Uz konkursu ir jāatnes termometru un bukletu dizains. Attiecīgi arī tā kā jautājums, vai tiešām Rīgas siltums šādi tiks pie labākā pakalpojuma piegādātāja, kas ir tie kriteriji, pēc kā viņi varēs novērtēt, vai tiešām šis termometru un bukletu skices varēs ko līdzēt. Un plus vēl tas, ka 2020. gadā arī bija jau konkurss, kur arī bija dalībnieki, kas saprot, arī jautājums, kur tas palika, jo nekas no tā netika ieviests. Un tad pēdējais ir tāds arī interesants, ko arī pat saņēmām, ir tāds Latvijas vēja parka, tas ir Latvijas Energo un Latvijas valsts meža, man liekas, kopu projekts, kur arī viņš tika radīts 22. gadā ar savu zīmolu. Un tehniskā specifikācija, paredz normālu lietu kā logo un tur zīmola elementu un to vadlīniju sastādīšanu. Un tad nākamais pie pašiem materiāliem ir jāsagatavo dažādi suvenīri un ekrāns. Bet nevis ekrāns, teiksim, dizains, saturs šim ekrānam, bet pats ekrāns jāpiedāvā, kurš jāuzstāda Valmierā un jānodrošina viņam pieeja no Rīgas un pēc tam vēl apdrošināšana uz pusgadu. Un plus vēl jāstājas šim ekrānam video. Un te ir vēl viens jaunums, kas arī izbrīnīja 20% no kritērijiem ir termiņš. Tātad, jo ātrāk tur šo te visu spēju piegādāt, jo tas labāks. Un 20% ir cena. Tātad tāds... Neskatoties tam šīm sliktajām lietām, kas ir tāds kopīgs labiem iepirkumiem, tad pirmkārt tā ir profesionāla komanda paša klienta pusē.
Es redzēju, te bija arī Edgars, var uzslavēt, no Rīgas lidos tas iepirkums un process, viss, ko viņi paveic, ir, manuprāt, lielisks. Mēs arī saņēmām augstāko punktu skaitu šajā pičā, bet tur bija dažu eiro, ne eiro, pāris 1000 eiro starpība, kāpēc mēs, teiksim, varbūt netikām pie šī pasūtījuma, jo vēl viens uzņēmums bija saņēma augstāko novērtējumu šajā iepirkumā. Tad ir pārdomāt vērtēšanas kritēriji, tad tiešām, vai šie kritēriji atbilstu tam, ko mēs vēlamies saņemt. Ja tas ir tāda viegli multiplicējama lieta, tad jā, tur tā cena noteikti ir tā vērtīgākais kritērijs šādam iepirkumam, bet, ja tur mēs runājam jau par zīmolu, par tēlu, tad arī, vai tiešām tā cena vai arī ātrums būs īstais. Caurspīdīgums šeit es atkal piesaukšu to pašu Rīgas zoo, kur, tā kā nav skaidrs, kas tur īsti ir noticis, un arī, protams, cieņpilna attieksme. Tad vēlams, ka tā nav tāds pasūtītāja un izpildītāja attiecības, ka tas, ja abi ir vērsti uz labāko rezultātu, tad abiem ir jāstrādā gan pasūtītājiem, gan izpildītājiem kopā ļoti, ļoti tādā ciešā komandā. Tā kā tas no manis un no mums tādi mūsu novērojumi, arī ātri ceru, ka iekļāvos. Jā. Paldies, Arni, ļoti labi un uzskatām iezīmētas, tomēr grafikas dizaina jomā tādas specifiskas problēmas un izaicinājumi un izcelti labie piemēri. Tas arī būs nākošā mūsu ekspertu aptaujā, kur būs drusciņi vēlāk, bet tagad es teicu dot vārdu Dagnijai no H2V, turpinot to pašu tēmu un varbūt vēl citā dizaina veidā. Jā, sveiki, paldies par uzaicinājumu un arī par to, ka mums ir iespēja dalīties ar savu pieredzi. Es tomēr uzlikšu 4 punktus, 4 blokus, par ko es runāšu, lai pieturētos pie tā. Esmu Dagnija Andersona un ar dizaina nozaru esmu saistīta apmēram 20 gadus un tikpat ilgu termiņu esmu saistīta arī ar publiskajiem iepirkumiem. Un tie mūsu novērojumi, protams, ir gan pozitīvās, gan negatīvās lietas un ir arī citas problēmas, bet tās 4 galvenās, ko es gribu uzsvērt, ko sāk runāt jau Ieva un arī pieminēja Arnis, piemēram, ir zemākās cenas iepirkumu, ko es no savas prakses un pieredzes bieži vien saucu patiesībā nevis par zemāko cenu, bet par dārgāko iepirkumu procesu, un izskaidrojot, kāpēc, pasūtītājs ir izvēlējies šo salīdzinoši vienkāršāko iepirkumu procedūru, kas bieži vien pēc mūsu novērojumiem rezultējās visdārgākajā procesā, jo notiek cīniņš ar to, kurš ir uzvarējis un iedevis zemāko cenu. Bieži vien tie ir uzņēmumi, kuriem ir ļoti zema vai pat vispār nav nekāda pieredze, un valstī šobrīd nav regulēts vai līdz galam iedarbināts tas mehānisms, kā mēs pārbaudam zemāko cenu, jo mēs esam redzējuši, pat Igaunijas arī piemēru, kad likumā ir noteikts arī, ka zemāko cenu, ja kāds iesniedz un tā atšķirās no pārējiem, tad pasūtītāja pienākums tomēr ir pajautāt pretendentam, pierādīt, kādēļ ir šī zemākā cena. Un tas, manuprāt, izslēgtu tos tirgus dalībniekus, kas strādā negodprātīgi un kuriem nav pieredzes, kuri reizēm iestartē konkursā pat īsti neizprotot, kas ir jādara. Un tad sākās cīniņš starp pasūtītāju un izpildītāju, un tādēļ es šo saucu par dārgāko iepirkuma procedūru, jeb dārgāko iepirkuma konkursā veidu. Tad otrs, ko mēs arī esam daudz runājuši, un mums ir viedoklis par metu konkursiem, tieši par neapmaksātiem, kas Latvijā patiesībā ir ļoti izplatīta prakse. Tas ir nevien, kā Arnis arī pieminēja, cieņa un attieksmi pret tiem, kas metu konkursos piedalās, bet arī vispār cieņa pret tādu konkursu sagatavošanu, jo metu konkurss prasa ieguldīt laiku, darbu, vispār iedziļinoties saturā vai bieži vien tas ir saturs, lai vispār sagatavotu kvalitatīvu metu, bet tas, ko mēs Latvijā novērojam, un tālāk arī runāšu, ir tas, vai pretī, piemēram, ir kvalitatīvi sagatavojies pats pasūtītājs. Te runa iet par iepirkuma dokumentāciju, par kvalitatīvu žūriju, kas ir spējīgi arī izvērtēt šo metu. Un tas, ko mēs esam saskārušies arī neapmaksātā metu konkursā, protams, tā ir
katra uzņēmuma brīva izvēle piedalīties vai nē, bet Latvijā viņi ļoti daudz notiek. Ja grib tikt pie valsts pašvaldību pasūtījumiem, tad piedaloties metu konkursā, nevien mēs uzņemamies, kā uzņēmums pats apmaksāt darbinieku algas, lai šo metu kvalitatīvi sagatavotu, bet mums arī nav, piemēram, mehānismi, kad valsts iedotu nodokļu atlaides, lai apmaksātu darbinieku algas, bet, piemēram, iesniedzot metu, mums nebūtu jāmaksā pilni nodokļi. Tā kā mums viss ir pa pilnu to procesu, ir gan algas jāmaksā, gan arī nodokļi. Un tad bieži vien metos jāsaka, ka ir balvu fonds, bet šis balvu fonds ir arī bieži vien ļoti neadekvāts un to iegūst pirmo vietu ieguvēji. Un mēs priecājamies, ka šis balvu fonds ir iegūts, un ja viņš vispār nosedz tehniskās izmaksas, nerunājot nemaz par darba izmaksām. Un tad trešais, kam gribu pieskarties, ir vispār iepirkuma procesu nolikums tieši šī radošajā dizaina iepirkumā. Jo tas, ko esam novērojuši, kad bieži vien iepirkuma dokumentācija un viss tas process ir sagatavots nekvalitatīvi, tehniskā specifikācija un darba uzdevums tiek pārkopēts no kāda, acīm redzot, no kāda cita iepirkuma, pat tajā vispār neiedziļinoties. Un, protams, var saprast pasūtītāju, kur varbūt ir iepirkuma speciālists un jurists, kurš nekad nav bijis klāt dizaina procesam, un it kā loģiski, ka to nevar sagatavot kvalitatīvi, bet man nav atbildes uz šo jautājumu, kā to darīt, jo ir bijuši Latvijā gadījumi, kad valsts vai pašvaldība iestāde grib pieaicināt nozars profesionāli palīgā sagatavot tehnisko specifikāciju, bet, nu jā, līdzīgi kā Ieva jau minēja, tas rezultēs ar to, ka šis uzņēmums, kas ir palīdzējis sagatavot tehnisko specifikāciju, diemžēl šajā iepirkumā piedalīties vairs nevar. Un tad vienmēr tā izsvēršanās ir vai ļaut procesam iet savu gaitu un kā tas ir, tā tas ir, vai palīdzēt sagatavot iepirkumu un pašiem nepiedalīties. Nu jā, un kā es arī pieminēju metu konkursos, tas ir ļoti aktuāli, tā ir žūrijas izvēle. Tas, ko mēs bieži redzam, nevienmēr, bet bieži, kad žūrija ir salasīta, izveidota, tā kā likums nosaka, ka tur jābūt vismaz vienam nozars profesionālim, bet redzam, ka šis nozars profesionāls nebūtu nav nozars profesionāls, kurš varētu vērtēt iesniegtos metus un to kvalitāti. Un vēl, kas ir būtiski, ir caurspīdīgums, ko, manuprāt, arī Arnis minēja, kad ļoti reti mēs redzam, ka tiek publiskots vispār tāds process, jeb kāpēc pirmā vieta ir iegūst pirmo vietu, kāpēc otrā otro, vai kāds, kāpēc ir iegūst ceturto, vai nav iegūst vietu. Tā kā šī atgriezeniskā saite, lai redzētu, ka tiešām tas process ir bijis godīgs, un arī, lai paši pieteicēji varētu mācīties no savām kļūdām vai darīt kaut ko labāk. Un ceturtais, ko es gribu iezīmēt, ir iesniegšanas termiņi, kas arī ļoti mums valstī pieklibo, ka bieži vien iepirkuma dokumentācijas sagatavošanā ir ilgāks termiņš nekā, piemēram, metu iesniegšanai. Ja likums nosaka to minimālo termiņu, un, diemžēl, arī valsts pašvaldību iestādes pēc tā vadās, bet vai, piemēram, mēnešu laikā mēs varam sagatavot kvalitatīvu metu, tas ir diskutabls jautājums. Un es kā labo piemēru gribu minēt, šobrīd ir viens iepirkums Igaunijā būs, kur apzināja šī komanda tuvākā un tālākā apkaimē Eiropā labākos birojus un arī uzrunāja, bet viņiem šis meta pieteikumu iesniegšanas termiņš vispār konkursu izsludināšana būs pēc 6 mēnešiem. Ko tas nozīmē, ka mēs kā uzņēmējs, kuram jau ir līgumi un darbi, plānotās darbinieku apmācības un atvaļinājumu, varam ieplānot savu laiku, ja mums šis konkurss ir aktuāls, un arī strādāt pie tā, lai komplektētu komandu un sagatavot kvalitatīvāko piedāvājumu. Tā kā tas būtu labākais piemērs. Un savukārt par metu konkursiem man ir uzskats, ka esam arī piedalījušies starptautiskā metu konkursā, kur pirmā kārta ir kvalifikācijas daļa, kur tiek atlasīti spējīgākie uzņēmumi, tādi, kas pēc pieredzes, zināšanām un finansiālām spējām var izpildīt darbu, un tikai tad tiek atlasīti 3, 5 vai cik nu ir spēj tam pasūtītājiem uzņēmumi, un šie metu sagatavošanas tas process tiek apmaksāts, un tā, manuprāt, ir cieņpilna attieksme gan pašiem pret sevi, kā valsts un pašvaldības iestādē, gan arī pret tiem, kas to metu sagatavo. Tā kā paldies!
Liels paldies, Dagnija, par strukturētajiem ieteikumiem. Jā, pirms es dodu vārdu nākošajai runātājai Evelīnai Ozolai, kas runā savā vienā no lomām Rīgas pilsētas galvenā dizainere. Es aktivizēju ekspresa aptaujas otro kārtu, kur mēs jautājam, kāds ir būtiskākās problēmas jūsuprāt un kas ir jūsuprāt šo problēmu cēlonis, un jā, varbūt pusminūtu laika, kamēr cilvēki atbild, un Evelīna, vārds tev. Tā, es tad varu sākt runāt, ja man nav jāgaida pusminūte. Nē, ja tu patiesi aizpildījusi, tad var tik sākt runāt, jā. Nē, es gluži nepaspēju aizpildīt, bet tas arī varbūt šobrīd nav svarīgākais. Nu jā, man ir laikam tā priekšrocība vai reizēm arī lāsts, ka es esmu bijusi abās pusēs, gan kā iepirkuma dalībnieks un nozares pārstāvis, gan šobrīd kā pašvaldības darbinieks ierēdnis, kuram jāgatavo ir ik pa laikam iepirkumi un jāvērtē. Un, es noteikti nevaru teikt, ka es šobrīd esmu ar kaut kādu milzīgu pieredzi iepirkumos, bet kaut kāds priekšstats man šobrīd ir izveidojies. Un tie galvenie, man ir līdzīgi kā visi te ir ļoti kārtīgi pa punktiem sagatavojušies, arī paralēli pierakstīju dažus tādus punktus, kas man šķiet svarīgi, kāda ir mani novērojumi šobrīd. Man liekas tā, jāsaka, ka tā kā aptuveni zinot, ko nosaka publisko iepirkumu likums un visādas vadlīnijas, šķiet, ka tas, ko mēs no viņa izmantojam, ir tikai tāda maza daļa. Tikai tie drošie ierastie ceļi, kur ir pēc iespējas mazāk iespējas kļūdīties, ejam tos vienkāršos atklātos konkursus, neizmantojam citas procedūras un arī to izmantoto procedūru ietvaros, tad cenšamies visu novienkāršot tā, lai tā vērtēšana nav pārlieku sarežģīta, lai viss būtu it kā ļoti objektīvi un tā. Kāpēc tā ir? Es domāju, tur ir virkne iemeslu. Viens ir iepirkuma speciālisti, protams, neorientējas visās nozarēs. Tas nekādi nav iespējams, un tad pasūtītāja pusē arī būtu jābūt kādam speciālistam no nozares, bet iestādēm, kurām ir daudz dažādu pasūtījumu, gan pakalpojumu, gan preces, gan arī būvdarbi, tas ir ļoti sarežģīti nodrošināt sevi ar tik daudziem zinošiem cilvēkiem. Tas, ko es ļoti cenšos popularizēt un atbalstīt, ir tā, manuprāt, vislabākā iepirkuma daļa, kas ir tirgus izpēte, kas ir man šķiet vissvarīgākais, lai varētu kaut ko sakarīgi vispār uzrakstīt un izsludināt, ir sazināties ar nozari, uzrunāt dažādus uzņēmējus, noskaidrot viedokļus par tehnisko specifikāciju, izmaksām, termiņiem, vispār iespējām, pareiziem procesiem, visu pārējo. Jā, šeit, es domāju, ir, katrs savā iestādē var darīt to, ko var. Nozares organizācijas, ar kurām sazināties, lai pēc tam varētu uzrunāt vēl vairāk nozares pārstāvjiem, tā, lai tie nav vienmēr tikai kaut kādi tur tie 3 minimālie aptaujājumie uzņēmēji, kuriem paprasīts, lai tiešām tas loks ir diezgan plašs. Tad, otra lieta, kas varbūt no ārpuses skatoties tik viegli neienāk prātā, jo es domāju, arī tie, kas te šodien ir sapulcējušies, ir tie, kas ir kaut kādā neapmierinātībā ar to iepirkumu kārtību, bet ir ļoti daudz uzņēmēju, kuriem tas viss pilnībā apmierina, kuri ir ļoti pieraduši strādāt ar zemākajām cenām, kuri ir iesituši roku, tā teikt, iepirkuma sistēmā, un kuriem nepavisam nepatīk, ja tiek sarežģīti kaut kādi kvalifikācijas vai vērtēšanas kritēriji, un kuri ir gatavi uzreiz rakstīt sūdzības. Un, protams, ka iepirkuma speciālisti, iestādes pasūtītāji negrib, lai iepirkumi tiktu apstrīdēti. Tas vienkārši nozog ļoti daudz laika, tās ir papildus skaidrošanās, un tāpēc tiek bieži vien izvēlēti tie drošie iestaigātie ceļi, lai tikai nevarētu neviens apstrīdēt. Man ar šo ir sanācis arī saskarties, ka tiklīdz mēs mēģinām skaidrāk definēt savas vajadzības kā pasūtītājs, vai uzlikt augstākas prasības tiem, kuri piedalās, uzreiz ir kāds, kurš ar to nav apmierināts un uzskata to par konkurences sašaurināšanu un raksta sūdzību IUB.
Tā kā, jā, tāds interesants aspekts. Tad, jā, par visiem vērtēšanas kritērijiem, jā, cenšamies ar to, vai es cenšos mudināt arī kolēģis ar to visādi eksperimentēt un tā, lai mēs varētu tomēr vairāk vērtēt tās kvalitātes, nevis tikai zemāko cenu, jo, patiesībā jau nedrīkst nemaz vērtēt tikai zemāko cenu, mums tomēr iet uz saimnieciski izdevīgāko piedāvājumu, nevis lētāko. Jā, pastāv laikam tāds uzskats, ka daudz labāk visur salikt visas prasības tehniskajā specifikācijā, precīzi nodefinēt, un tad vai nu atbilst vai neatbilst. Un nav nekādas interpretācijas iespējas, ka varbūt atbilst labāk vai atbilst sliktāk. No dizaina nozares puses skatoties, protams, ka tur ir varbūt jebkuru problēmu var atrisināt ļoti daudzos veidos, un tāpēc tur ir vērts paskatīties, kurš to ir izdarījis labāk, kurš netik labi. Tad mazliet varbūt par tiem metu konkursiem, tur arī ir kaut kāds skaidrojums, ka tā ir jau arī tad, ja tas nav, ja tā dalība pat nav apmaksāts, tas ir salīdzinoši dārga un ilga procedūra. Pasūtītājiem tā kā to ir grūti visu laiku atkārtot, tur ir vajadzīgs kaut kāds treniņš. Tas, uz ko mēs mēģinam virzīties un kur jāsaka arī dažkārt arī pati nozare patiesībā varbūt mazliet velk pretējā virzienā, ir tas, ka mets tomēr ir mets, tas vēl nav pilnībā izstrādāts darbs, lai tā prasības tam, kas tiek iesniegts metu konkursā, nav pārāk augstas, lai tur nav jāsaražo šausmīgi daudz izdrukātas planšetes, bukleti un vēl nezinu kas, ko pēc tam vienreiz izšķirs, to noliek malā, ka varbūt vajag iesniegt tomēr mazāk, neizstrādāt ļoti lielā detalizācijā. Protams, ir absolūti saprātīgi un pareizi, ka tie biroji, kas piedalās, neiegūtu tur šausmīgi daudz resursu, bet tikai tik daudz, lai no tā metu piedāvājuma var saprast, kāda ir tā ideja un kā tas tiktu pēc tam attīstīts. Jā, kas man vēl savukārt no tāda pasūtītāja viedokļa nav īsti skaidrs, un tas ir vairāk tas, par ko Aldis runāja, un šeit man šķiet būtu ļoti būtiski, lai tā uzraugošā institūcija, iepirkuma uzraudzības birojas, mazliet iedziļinātos nozares specifikā, ir tas, ka tomēr pasūtītājiem ir tiesības definēt, ko viņš vēlas. Un dažreiz tas var būt dizaina jautājumos, tas var būt ļoti, ļoti specifiski. Un, ja mēs gadījumā to nedrīkstam, un šis, man liekas, galam nav skaidrs, jo uzskati ir dažādi par to slaveno piezīmi, kas ir jāraksta ekvivalents vai nē, un vai attēls ir tikai informatīvs, vai attēls ir tas, ko mēs vēlamies. Jo, jā, arī visādās mūsu mācībās par iepirkumiem arī kā tāds piemērs tiek dots, ka jūs jau nevarat pateikt, kādam krēslam jāizskatās. Jums vienkārši ir jādod vispārīgs apraksts par to, kāds tas krēsls varētu būt. Bet es domāju, ka dizaineri ļoti, ļoti labi saprot, ka krēsli var būt nenormāli atšķirīgi. Un ja mēs nevaram izvēlēties tādu krēslu, kā mēs gribam, tad patiesībā arī viss mūsu darbs pilsētas arhitekta dienestā, definējot to, kas kurai pilsētas daļai varētu piestāvēt un būt atbilstoši, tad tas ir pilnīgi bezjēdzīgi, jo mēs nevaram iegādāties tās lietas, ko mēs patiesībā gribam. Tātad te, man liekas, būtu saprātīgi definēt kaut kādas robežas un iespējas, lai tomēr pasūtītājs var dabūt to labo lietu, ko viņš ir iecerējis, jo jā, dažkārt ir vienalga, kurš ir ražotājs, bet dažkārt tas nozīmē, tas ir izšķiroši tomēr, kurš ir tas autors, kam tas dizains piedara un kāds tas dizains izskatās. Jā, tas ir laikam tas būtiskās lietas, kas manā tādā ikdienas darbā ir visvairāk tā kā ķeras vai ir sarežģītas. Un vēl viena tāda lieta, kas ir gan tāds salīdzinošs, varbūt sīkums, ir tas, ka ir cilvēki, kuriem tas viegli iet, man šie dalība iepirkumos aizpildīt visus tādus dokumentus un iesniegt prasītās lietas, un tad ir radoši cilvēki, kuriem tas nav tik vienkārši. Un arī tā es nezinu uzreiz, kā to skaidri atrisināt. Es domāju, labi, ja ir birojā ir iespējas algot dažādus cilvēkus, tie, kuri
tie, kuri rada dizainu, un tie, kuri menedžē dizainu, un tad tie, kuri menedžē, var labāk tikt galā ar dokumentiem. Bet, jā, jo tas, ko mēs redzam, kā tos iesniegtos dokumentus iepirkumos, ir diemžēl tas, ka labi kandidāti bieži vien, diemžēl, zaudē vai tiek diskvalificēti, tāpēc, ka ir kaut kādas neuzmanības kļūdas. Kaut kas trūkst, kaut kas ir nepareizi aizpildīts, kaut kādas lietas nav iesniegtas, un kaut kā, jā, tas bieži vien sakrīt tā, ka tie, kur ir tie šķietami tā kā pat labākais iespējamais, nu jau tūlīt uzvarēs pēc visiem kritērijiem, viss ir brīnišķīgi, bet trūkst kaut kāda sasodīta anketa un aizpildīta. Un, jā, nu, ļoti gribētos, lai tā birokrātija drusku tomēr mazinātos un lai to aizpildāmo tabulu nebūtu tik šausmīgi daudz, bet, nu, kamēr viņas tomēr ir, vienkārši var aicināt būt ļoti, ļoti uzmanīgiem un darīt lietas ļoti rūpīgi. Tā, tas laikam šobrīd arī viss no manis. Paldies, Evelīna, un jau atsaucas uz iepriekšējiem runātājiem palīdz jau strukturēt un saprast, kas tad ir būtiskākais ātri, pirms es došu vārdu nākošajai runātājai. Es tikai padalos ar rezultātu tādā formā, kā es operatīvi varu. Tātad otrajā ekspresa aptaujā mēs jums jautājām, kas ir būtiskākās problēmas, ar kurām esat saskāries dizaina iepirkumos, un 20, tātad no visiem klātsošiem vairāk 83,8 tikai atbildēja, aicinu vairāk atbildēt, lai mums ir reprezentatīvāks rezultāts. Nekvalitīva konkursa dokumentācija, tātad tas ir lielākais īpatsvars 23 no 38 atbildē, neadekvāts pārāk prasības pretendentiem, 45% atbildēja, konkurss pakārtots konkrēta pretendenta interesēm, 42%, pārāk īs konkursu norises termiņš, 47%, nepārdomāt vērtēšanas kritēriju, 45%, prasība iesniegt daļēji gatavu risinājumu, 37%. Un otrais jautājums, kur mēs lūdzām jums prasīt, kāds ir problēma cēlonis, kā lielākā problēma ir identificēta nepietiekoši zinoši iepirkumu speciālisti, 74% apliecinājuši, un tad nākošais ir likumdošanas ierobežojumi ar 35%, un pārāk stingra vai arī vāja IUB uzraudzība, tad seko vai pat apsteidz konkrēti interešu lobēšana, un 48% ir prasība veikt neapmaksātu darbu, kas ir saistīts ar to, ko Dagnija ieskicēja un Arnis par šiem te grafikas dizaina konkursiem. Beidzu dalīties ar ekrānu, tā tie ir starprezultāti no veiktās ekspresa aptaujas, un dodu vārdu nākošai runātājai Ligitai Gāganai no Gulbenes pašvaldības attīstības nodaļas. Viņa ir vadītāja, viņa dalīsies arī savā pieredzē ar pieredzēto dizaina iepirkumos. Jā, labdien visiem! Esmu tātad Gulbenes nodaļas pašvaldības attīstības un iepirkumu nodaļas vadītāja. Precizēšu, pati darbojos ar iepirkumiem jau vairāk kā 10 gadus. Jā, un tiešām ir interesanti arī piedalīties šajā diskusijā un viedokļu paušanā, jo tik tiešām pašvaldībām, tādām standarta pašvaldībām, kas nav valsts pilsētas, piemēram, kā Rīga, Rēzekne, Daugavpils, noteikti šie dizaina iepirkumi ir daudz mazāk. Tas ir fakts, jo lielākā daļa, teiksim, kas saistīta tiešām, kur nu visas pašvaldības pērk šo pakalpojumu, ir noteikti zīmola vedība pamatā. Atsevišķas arī varētu būt kādas interjera sadaļas. Nu, protams, arī es skatos kā uz dizainu, tomēr arī uz arhitektūras iepirkumiem, bet tas ir drusciņ cits stāsts, iespējams pat ne šīs dienas, bet jā, tad jāsaka, ka Arhitektu savienība ir ļoti aktīva šo jautājumu virzīšanā un sakārtošanā, un tāpat kā būvnieki savukārt par savu būvniecības nozari. Bet atgriežoties pie dizaina iepirkumiem, jā, tad mans personīgais kā cilvēka viedoklis arī ir tāds, ka mums ir ar saviem pieejamiem resursiem pašvaldībā jācenšas panākt maksimāli kvalitatīvu šis te iepirkums jebkurā gadījumā, jo, kā jau iepriekšējā runātāja teica, ka zemākā cena tas bieži vien ir ekvivalence dārgākajam iepirkumam.
Diemžēl arī ar to nākas saskarties, jo kāda ir realitāte, kaut vai par zīmolvedības iepirkumu, ja mēs runājam, kas arī mums pašvaldībā ir veikts. Faktiski izvēloties šo te zemāko cenu, arī sagatavot diezgan detalizētu tehnisko specifikāciju, mēs nonākam pie situācijas, ka faktiski šis te pakalpojums sniedzējs nav reāli spējīgs izpildīt to līgumu. Līdz ar to patiesībā pasūtītājam visi šie te procesi paildzinās un padārdzinās, jo jebkurā gadījumā ir noslēgts līgums un tu esi kādā pusceļā un tev līdz tam rezultātam ir jānonāk. Un tad ir izšķiršanās jautājums, vai šo līgumu laust un sākt atkal visu no jauna procedūru, vai arī tomēr turpināt, es teiktu, mocīties. Un tās ir mocības gan šim te piegādātājam, jo viņš ir tā kā arī zināmā mērā ķilnieks, jo viņam jau šķiet, ka viss ir ļoti lieliski, ka tā tad ir zemākā cena, un ko tad jūs no mums vēl tā kā gribat un sagaidat, lai mēs arī to un to izdaram, kas ir te tehniskajā specifikācijā minēts. Jā, diemžēl ar to nākas saskarties, bet tā klausoties iepriekšējos runātājus, es sev piefiksēju un ieskicēju, ka īstenībā no pasūtītāja viedokļa ir 3 tādas būtiskas lietas, kas tiešām iztrūkst, ir zināšanu trūkums, laika trūkums un finanšu resursu trūkums. Zināšanu trūkums, jā, varbūt nevienmēr iepirkumu speciālistiem būtu bailes, teiksim, no šīm te uzraugošajām institūcijām, kas ir IUB vai, teiksim, CFLA, kas ir Eiropas Savienības naudas devēji un mūs vērtē un vērtī, bet vairāk tieši ir tā kā zināšanu trūkums, lai varētu kvalitatīvi piemērot arī tos instrumentus, kas šobrīd jau ir noteikti publisko iepirkumu likumā un citos normatīvajos aktos. Jo, kā Ieva minēja, tad jā, šie te dizaina autorības līgumi jau nepaģēr to, ka mums ir obligāti jārīko šīs te iepirkuma procedūras. Ja? Tātad, ja mēs rīkojam iepirkumu publisko iepirkumu likuma 10. panta kārtībā, tad jau sāksim ar to, ka tātad šis iepirkums ir no noteikta līguma cenu sliekšņa. Bet, ja mēs runājam par autorības iepirkumiem, tad vispār patiesībā pat ir situācijas, kad nav jāpiemēro šie te normatīvi akti, jo tas ir autora līgums, autora darbs un tā tālāk, ja. Līdz ar to arī es teiktu tā, ka šis ir tas profesionalitātes līmenis, kas jāaudzē pasūtītāju pusē, bet tas arī nav vienkārši, jo, ziniet, ka valsts pašvaldības iestādēs atalgojums nav tik augsts, kadru mainība ir pietiekoši liela, īpaši, es domāju, tās, kas ir valsts pilsētas un Pierīga, jo šī te, cilvēku maiņa, šī dinamika rada šo zināšanu trūkumu patiesībā un šīs te kapacitātes trūkumu. Tad noteikti arī šis te lielais problēma jautājums ir laiks, jo kā vienmēr visu vajadzēja vakar, un tad ko dara, protams, kā jau runātāji iepriekš teica, skatās, meklē kādu citu kolēģu, teiksim, veiktos iepirkumus, copy-paste un izmantot tos, un, protams, arī ar visām kļūdām, iepriekš neizrunājot, teiksim, ar šiem te kolēģiem, kādas bija problēmas, varbūt šī te iepirkuma procesa un vēlāk līguma, teiksim, tā kā realizācijā. Un trešais, jā, tas ir finanšu resursi, jo protams, ja mēs runājam, piemēram, kaut vai metu konkursa griezumā, tad arī mūsu pašvaldībai vairāki metu konkursi bijuši. Tie gan vairāk saistīti ar arhitektūras, teiksim, šo te jomu, jo bija mums gan viena parka metu konkursa atjaunošana, gan sporta manēžas metu konkursa. Un jāteic arī maksimāli centāmies būt godprātīgi un ievērot visu gan to, ko likums nosaka attiecībā gan uz šo te žūriju, kas tātad ir jābūt 1/3 profesionāļu jomas, tātad, ja mēs rīkojam, piemēram, arhitektūras metu konkursu, tātad 1/3 faktiski jābūt arhitektu, tāpat būtu arī ar šīm cita dizaina jomām.
Līdz ar to arī, teiksim, ir grūti atrast pašvaldībām šos te resursus, kas iesaistīsies žūrijas komisijā, jo tā tad ir vai nu jāatrod laiks un iespēja šim te žūrijas komisijas loceklim, lai viņš varētu piedalīties un attiecīgi pašvaldībai, lai varētu apmaksāt šī eksperta arī tātad laiku un darbu ieguldīto. Jā, un arī dzan jāsaka, ka par šīm te godalgām, jā, jo parasti tā tas tiešām ir, ka pašvaldības paredz, teiksim, pirmajām 3 vietām šīs te godalgas un izmanto, kā jau arī iepriekšējais runātājs teica, kad izmanto šos te autoru darbus, kas patiesībā vēl ir tikai skiču projekts, jā, tas jau nav izstrādāts būvprojekts. Un šādā gadījumā, teiksim, kad, manuprāt, kad, piegādātājs iegūst caur to, ka viņam ir šīs te līguma slēgšanas tiesības patiesībā, jā, un tad arī, teiksim, šajā te būvprojekta izstrādē vai jau līguma izpildē varētu, teiksim, piegādātājs iekļaut arī šīs te izmaksas, kas bija saistītas ar meta, teiksim, sagatavošanu, jo tas, protams, jo esam runājuši ar šiem te piegādātājiem, kas startē mūsu metu konkursos, un jā, šī te atziņa, ka pietiekoši dārgs ir šis te process. Bet jā, tā kā es teicu, kad īstenībā, manuprāt, ir ļoti, ļoti pasūtītājiem jācenšas izmantot tos rīkus jau, kas ir doti mums no publisko iepirkumu likumu viedokļa. Un es aicinātu arī, teiksim, jūs kā nozares, savas nozares pārstāvjus apvienoties, būt spēcīgiem, vienotiem un sadzirdētiem, lai jūs sadzird, teiksim, gan šīs te uzraugošās institūcijas kā IUB, sadarbībā ar viņiem arī veidot šos te nozares vadlīnijas un tādas ceļa kartes, kas būtu ļoti, ļoti liels ieguldījums, lai varētu mainīt kaut ko šajā sistēmā, jo, teiksim, būvnieku asociācija ir ļoti arī aktīva bijusi un droši vien esat dzirdējuši vairāk kārt būvkompānijas ir, teiksim, izstrādājušas gan šīs te ceļa kartes, gan arī vadlīnijas, kā veikt saimnieciski izdevīgāko iepirkumu, piemēram, nevis lētāko. Un arī es aicinātu būt aktīviem, jā, tas prasa resursu noteikti, bet tomēr apstrīdēt šādus nolikumus, kur pasūtītājs ļoti klaji pārkāp jūs kā pasūtītāja, un kā es atvainojos, piegādātāja tiesības, ja, jo jums arī ir jābūt iespējai piedalīties, būt konkurētspējīgam šajā te iepirkumā konkrētajā, vienalga, vai tas ir par zīmolu, vai tas ir par dizaina kādu citu jomu, ja, jā, jo tādas ir jūsu tiesības, un tas maksā jums vienīgi jūsu laiku, ja, jo IUB jūs varat iesniegt šo te pretenziju bezmaksas katrā ziņā. Un arī rakstīt pasūtītājiem, arī tas ir efektīvs līdzeklis, lai tomēr pievērš uzmanību, jo jāteic, jā, ka tirgus ir sadalīts, to mēs arī ļoti jūtam. Pasūtītājs gaida un cer, ka tirgu ienāks jauni spēlētāji, bet mēs jau redzam no reizes uz reizi, tie ir tādi topi jau izveidojušies, kas, teiksim, par šo zīmolvedību, kas ir arhitektūras iepirkumos. Un, zināmā mērā jau mēs viņus saucam par antitopu, ja? Tā kā es teiktu, ka ļoti, ļoti daudz ir arī jūsu pašu rokās un, protams, arī pasūtītāju, bet tā iniciatīvai, manuprāt, ir jānāk kaut kādā mērā no jums, jo mēs neesam eksperti, lai pateiktu, kā labāk iepirkt šos te iepirkumus un kā, lai mēs tiekam kā pasūtītājs pie kvalitatīvākā produkta. Tā kā jā, paldies. Labi, liels paldies, Ligita. Mēs esam nonākuši, protams, neievērojot laika rāmi, un paldies, mēs, kā tika rakstīts, mēs ceram beigt šo sarunu 17:45, esam jau pagarinājuši vēlāk 18. steidzu dot vārdu Andai Kursišai, Latvijas Arhitektu Savienības valdes loceklei. Arhitektūras metu konkurss ir ļoti liela joma. Protams, mums vairāk interesē vispārēji dizains, vides risinājumi. Lūdzu, Anda,
skatuve ir tava, un vienlaikus mēs arī aktivizēsim ekspresē aptaujas trešo sadaļu par labiem sliktiem piemēriem. Lūdzu. Labdien, paldies par ieskatu un paldies par iespēju izteikties. Man stāstītais ļoti sasauksies ar Ligits runāto un domāju, ka līdzīgi kā iepriekšēji runātāji, man laika rāmī visdrīzāk neizdosies iekļauties. Bet, kā nu ir tā? Es drusciņi pastāstīšu par mūsu pieredzi. Diemžēl tas nebūs nekāds veiksmes stāsts, mums līdz tam ir tālu, bet es savukārt varu pateikt no savas puses, ka mēs esam cieši apņēmušies salauzt šo idiotismu neprātu, pirms tas apēda mūs, un, sakotdienu neatlaidīsim, kamēr vien spēsim izturēt. Tātad, ar ko mēs sākām ar izbrīnu un sašutumu, un tas mums ilga kādu brītiņu, apmēram 3 gadus mēs brīnījāmies, kā tas ir iespējams, ka zemākās cenas iepirkumos uzvar ekskluzīvi tādu biroju, kur nav arhitektu biroju, kur īpašnieki nav arhitekti, īpašnieki ir tātad bijušie deputāti, cilvēki no lielām un mazām partijām, ieroču tirgotāji, juristi un visādi dīvaini cilvēki. No visiem regulāriem uzvarētājiem tikai viens ir arhitektu birojas. Un arī 2022. Gadā atskanēja NI palīgā sauciens par slikto kvalitāti, un mēs sākām šo problēmu padziļināt pētīt, un tas mums aizņem vēl ar vien diezgan daudz laika, un es drusciņi palavošu diktu, es nerunāšu par metu konkursiem arhitektūrā, ar tiem lielākoties vēl kaut cik ir kārtībā. Īsta nelaimes jūra ir tieši iepirkumi, kuri ir milzīgā skaitā, un apmēram mēs te redzam, kas viņos vinē. Tā schēma notiek šādā veidā, tur ir pilnīgi precīzi algoritms. Tā tad ir kaut kāds speciālists, kas ir piereģistrēts ar darba līgumu, tiek uzvarēts ar zemāko cenu, tad tiek sameklēts rasētājs, kāds pagadās vai multfilmu varonis. Tad darba laikā tā apmaksa netiek veikta, vai tur, teiksim, kaut kāds minimums tiek atmests, kaut kādā brīdī tiek sameklēts parakstu tirgonis, kurš šo produktu paraksta. Tehniskā specifikācija vai pasūtītāja prasības tur bieži vien nefigurē vai ir jūtami sagrozītas, un tas izdodas ļoti veikli, tāpēc, ka pie pasūtītāja iet uzņēmuma valdes loceklis vai privāts. Un certificētie speciālisti tur klāt netiek laisti. Ir arī speciāli uzņēmumi, kas ražo šādus līguma noteikumus, lai certificētie speciālisti, arhitekti, inženieri netiktu klāt vispār pie projekta, pie pasūtītāja pat taisno. Pasūtītāji nekontrolē darbojošās personas, viņi vispār, netiek galā ar šo ārprātu, un, protams, ka tur ir arī diezgan liels nelegālo programmu īpatsvars. Un, var cikot, visa šī ķēde veido to zemāko cenu, kas ir 2-3 reizes lētāka. Un tās sekas ir galējā izpildījumā ir nefunkcionējoši un bīstami projekti. Daļa tiek apstādināta realizācijā un tiek atkārtot projektēt vai tiek apstādināta būvniecība. Pasūtītājs vispār nesaņem arhitektūras pakalpojumu, kā jūs iepriekšējā slaidā redzējāt, tur darbojās pilnīgi citas personas un pilnīgi citi noteikumi. Šantāžas veidā tiek pieprasīts papildu finansējums, tiek juridiski apstrīdēta jau darba izpildes laikā tiek apstrīdēta tehniskā specifikācija. Ir ļoti lieli drošības riski informācijas noplūdei, jo šīs programmas uz datora ir neizsekojama. Protams, ka nav nekāda projektu failu arhīva, ir kaut kāda, es atvainojos par izteicienu, digitāla random izkaste. Būvprojekta daļas neatbilst savā starpā, un tas viss, protams, pēc tam beidzās ar to, ka būvniecības tām tiek būtiski sadārdzināta. Un mēs šobrīd daudz runājam par administratīvā sloga samazināšanu, un mums jāskatās uz pasūtītāju pusi arī no šī aspekta, cik produktīvu darba laiku patērē publiskais sektors administrējot šos urvu.
Tātad vispirms tiek veidots tāds sarežģīts iepirkums, no kur tiek izslēgts krāpnieks, no kur tiek izslēgti arī visi pārējie, paliek tikai 2-3 monopolu uzņēmumi, kur ir spējīgi to izturēt, tad, kamēr šī specifikācija tiek uztaisīta, viņa jau ir novecojusi un uzsākot projektēšanu, viņa jau vairs nav derīga, tā tad ir sūdzība administrēšana, un tad ir tā līguma slēgšana ar krāpniekiem, ko mēs te savā starpā saucam, ka beigtā zirga vilkšana līdz finišam. Tad ir, var sakot, ja to beigto zirgu nevar aizvilkt, tad ir atkārtots lausts līgums, atkārtots iepirks par tiem pašiem objektiem, un būvvaldes mēģina šos krāpnieks un projektu vildotājs audzināt, pāraudzināt, to pašu darbu pasūtīt, tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Ko mēs esam mēģinājuši darīt, lai to uzlabotu? Mēs tad vispirms esam izveidojuši arhitektu biroju sarakstu Arhitektu Savienības mājaslapā, pamatojoties uz topošu arhitektūras likumu. Tātad tie ir tādi arhitektu biroji, kuriem ir īpašnieki arhitekti, kur strādā īsti arhitekti, pavisam īsti arhitekti. Mums ir milzīga kolekcija ar saraksti ar iestādēm, pagaidām bez būtiskiem panākumiem. Mēs esam gājuši uz vairākām vietām vizītēs runāt, kā tas ir iespējams, ka šī nozara patiesībā degradēta un devalvēta. Esam uzrakstījuši revīzijas pieprasījumu valsts kontrolei, ir kaut kādas cerības, ka varbūt ne tieši ar šo mērķi, bet pakārtotās kontrolēs šie jautājumi tiks skatīti, kāpēc netiek veikta horizontālās sadarbības starp iestādēm, kā ir iespējams faktiski šāda krāpniecība ilgstoši tiek atbalstīta. Esam izstrādājuši vadlīnijas, kas šobrīd ir pieejamas EU mājaslapā. Viņas vēl šobrīd diezko plaši nav iegājušās, jo viņas tika publicētas septembrī. Un es esmu redzējis labus piemērus, kur viņas tiek pielietotas. Un faktiski šī gada darbs ir tāds, ka mēs ļoti strādāsim ar iepirkēju pusi, lai viņi iemācītos pielietot un pārkāptu savam zemākās cenas vilinājumu pārbeidzot. Tie īstermiņa risinājumi, ar ko mēs šobrīd esam sapratuši, kas ir darāmas lietas, tā tad ir iepirkumos jāveic pastiprināt kontrole. Vispirmām kārtām sākot ar ļoti vienkāršām lietām. Legālas programmas. Paprasiet rēķinu maksājumu uzdevumu. Ar ko tas cilvēks vispār strādā. Tātad šīs filtrējošo personu izslēgšana, kad šie valdes locekļi un projektu vadītāji pēc savas izpratnes sagroza specifikāciju un veicamo darbu uzdevumu. Apakšuzņēmēju ķēdes kontroli, diemžēl tas izklausās tā kā būvniecībā, bet es domāju, ka radošā un intelektuālā darbā vissvarīgākais ir cilvēks, kas to dara, un ja šie cilvēki ir dīvaini un nesaprotami un neredzami, tad pilnīgi noteikti tur nebūs ne kvalitātes, ne rezultāta. Tātad īsta saimniecisko izdevīgāko kritēriju izmantošana, nevis slavenie saimnieciskie kritēriji, kuros vienīgais kritērijs ir cena. Un vēl ar vienu tas tā tiek uzskatīts, ka normāli, kad mums visi un par atlikušiem 10% nabaga pretendentam ir jāsaražo kaut kāda tona ar pierādījumiem, kas pilnīgi nekādā veidā pēc tam neietekmē vērtējumu, jo 90% vērtēšana notiek par cenu. Aktīva arhitektu biroju uzaicināšana, tāpēc mēs arī šo sarakstu popularizējam, kad ir nozarē ir atšķirībā no dizaina, kur es kā redzu, tomēr vadošie biroji centīgi piedalās un tomēr tiek pie pasūtījumiem ar arhitektūrā tajā cenu robežā pieņemt no 10 000 līdz kaut kādiem 60-70 000. Es rādīju to čempionu sarakstu, arhitektu biroji nepiedalās, jo tas ir pilnīgi bezjēdzīgi. Neviens nevar tur ar šādu cenu iestartēt, un mums arī šita nav nekāda masu aktivitāte par sūdzībām, un mēs faktiski šobrīd tikai esam uzsākuši šo sistēmas, mēģinājumu šo sistēmu salauzt. Un mēģināsim izmantot pilu pāntu 42.2.9 par negodprātīgu rīcību. Jāsaka, tas nav vienkārši. Šis pāns šobrīd faktiski ir dekoratīvs, viņš nedarbojas, viņu nevar iedarbināt. Bet, varbūt izdosies.
Tas, ko mēs šobrīd darām tālāk, ir, mēs esam saņēmuši finansējumu Sabiedrības integrācijas fonda projektā par interešu pārstāvību. Un šobrīd tātad runājam ar iepirkuma veicējiem, veidojam darba grupas un mēģinam savilkt arī šo te kaut kādu iepirkēju puses koordinēšanu, jo tur arī viņa pusē viens no cīnītājs ir nepieciešama kaut kāda doma apmaiņa, kaut kāda kopīga risinājumi. Mēs šobrīd ļoti strādājam pie arhitektu biroja pašpārvaldes stiprināšanas. Ir šobrīd tiek dibināta arhitektu biroja asociācija, lai mēs kā darba devēji un kā uzņēmēji varētu par savām tiesībām pastāvēt. Mēs esam uzsākuši darbu pie būvprojekta satura standarta, kas ir būtiski par to, lai būtu vienota izpratne, kādam ir jābūt tam projekta saturam, kaut vai no standarta vai vadlīniju puses. Varbūt šeit ir mazāk radošā puse, bet šeit ir par to, lai visi atnes vismaz vienādu izmēru un saturu paciņas. Arī par jauno arhitektu iesaist darbu tirgu mēs esam sākuši sapņot par mentoru programmu, jo tā problēma ir tāda, ka, diemžēl, šeit krāpnieku un būvnieku uzņēmumi ar medainiem solījumiem savāc jaunos speciālistus un degradē viņu priekšstatu par profesiju un par darba saturu. Un turpinām atjaunot arhitektu un biroju prakses pētījumus, lai turpinātu monitorēt to ainu, cik mēs esam, kādi mēs esam. Un es gribētu visiem atgādināt, ka tur ir raksta vēstule, lai kaut ko vēlētos. Mēs esam speciālisti jau vēstuļu rakstīšanā. Un visdrošākā vieta Ziemassvētku vecītiem, kur ielikt vēstuli, ir leduskapis saldētava. Un Sabiedrības integrācijas fonds mūs atbalsta. Pateicos par uzmanību. Lai paldies, Anda, par kodolīgo esenci un vēl spilgtiem epitetiem veltītajiem. Jā, tagad ir paredzēts dot vārdu labajam iepirkējam. Jānis Vita no Latvijas valsts mežiem, saimniecības daļas vadītājs, ir aicināts dalīties savā pieredzējumā, kā viņi spēja šādus te iepirkumus organizēt un kas varbūt ir tas ieteikums, kā šo te labo pieredzi varētu unificēt, padarīt par tādu labu sistēmu. Jā, Jāni, vārds jums. Jā, paldies. Mana pieredze nav tik bēdīga kā Andai. Strādāju Latvijas valsts mežos kopš tās dibināšanas 99. gada, un var teikt, viss, kas ir uzbūvēts gan arī līdz šim, tur esmu piedalījies. Tā skaitā arī metu konkursu veidojām 2012. gadā, kā rezultātā tajā piedalījās kā 12 pretendenti pie balvas, un rezultātā mums tika, Covid mazliet pamaisīja, bet tagad būvējam pēdējo 3. klientu centru Valmierā. Tad Dundagā bija pirmais koka klientu centrs, 2. Jelgavā, un tagad Valmierā top pēdējais. Un tas secinājums, ja mēs ejam no arhitektūras uz telpu dizainu un mēbelēm tā tālāk, tad vēlamais ir tā, kad arhitekti, kas nes šo ēkas dizainu, arī ienes to dizainu telpās un vismaz vadlīniju veidā vai arī jau konkrētiem dizainiem rādā to vidi, kādai vajadzētu būt. Tad tas rezultāts, manuprāt, sanāk vislabākais. Bet tādā ikdienas uzņēmuma dzīvē un tādā nepārtrauktā attīstībā un izaugsmē, tā pamatvajadzība patiesībā sākotnēji viņa tiek izveidota ar, mēs parasti piesaistījām kādu dizaineru, kas funkcionāli iekārto darba telpas. Tad uz tā pamata mēs organizējam iepirkumu, nopērkam mēbeles. Par mēbeļu pamata definīciju mēs jau sākotnēji vienojamies, ka tām vajadzētu būt Latvijā ražotām un no saplākšņa, un tā izvēle ir pareizi bijusi, jo mēs joprojām lietojam mēbeles kopš 2000. gadu sākuma, un viņas nebūtu neizskatās nolietojušās un
ārā metams, un viņas ir pārceļojuši no pa vairākiem birojiem, un joprojām tātad ir funkcionāls un ērtas. Un tā problēma ir, ka esot nepārtrauktā izaugsmē, ir jāpapildina šīs telpas ar pie esošām mēbelēm, ar jaunām, un tad ir šī vajadzība jākal vērsties pie jau tā esošā ražotāja, un tad ir labi, kad ir nozarē tāda stabila ražotāja, kas joprojām ražo to pašu, vai varbūt nedaudz modificētu, bet ir iespējams to izdarīt. Ļoti laba pieredze bija, kad šīs mēbeles nonāca EIS sistēmā, un tas priekš mums kā priekš uzņēmumu, mēs neesam iestādi, un līdz ar to mums tā dzīves dinamika ir daudz straujāka, un līdz ar to kā priekš uzņēmumu, tad EIS liekas ļoti labs un ērts rīks, ja tajā ir kvantitīvi daudz kas, un tur nonāca arī pēc mūsu uzstājības, arī nonāca saplākšņu mēbeles, bet viņas atkal ir pazudušas. Bet, ja tur kaut kas ir un to var izmantot, tad tas ļoti ērti, nav jātērē laiks šīm iepirkuma procedūram, kas, protams, prasa arvien lielāku resursu, jo iepirkumi kļūst sarežģītāk, likums tiek visu laiku uzlabots. Jāpiekrīt, Evelīna ļoti labi raksturoja to visu procesu, bet jāpiebilst, ka neatminos, kurš to minēja, kā igauņu labo piemēru, bet arī pie mums katru gadu mēs publicējam plānotos iepirkumus un var redzēt, kas tad šogad būs plānots un kas notiks, un arī labprāt izmantojam tirgus izpētes, ja neesam pārliecināti par to un neesam droši, ka mēs pārzinām to lietu, kas mums būtu nepieciešama. Arī ar krēsliem, protams, kā jau birojos krēsli nepieciešami, mēs taisījām iepirkumu, testējām un vērtējām funkcionāli ļoti daudz dažādus krēslus un nonācām līdz Rīgas krēslu fabrikas produktam, kurš arī par laimi ir EISānas nopērkams un joprojām mēs viņu pērkam. Otrais mēs tos konkursus netaisām, vienreiz mēs viņu visu notestējām, pārbaudījām, atzinām par labu esam, cilvēki nesūdzās, viņi arī ilgmūžīgi un tad teikt, iztur laika pārbaudi. Tas tā ātrumā pārskienot pāri tām lietām, kas notiek uzņēmumā, veicot iepirkumus. Paldies par uzmanību. Liels paldies, Jāni, jums par rezumējumu no pieredzes, kā tomēr var vienreiz iegūstot izpratnē un procesā iegūt pēc tam vieglāk īstenojumu, sistēmisku pieeju. Jā, paldies visiem runātājiem. Tagad atvēršu 4. ekspresa jautājumu grupu, kur īstenībā aicinu jūs formulēt, palīdzēt mums formulēt, tad pirmkārt dot vērtējumu par šo liederību šim pasākumam, un otrais jautājums ir tas, ko būtu vērtīgi apspriest nākošajā sarunu cikla sesijā, jo, kā es minēju, šī ir pirmā ievirs saruna, kurā bija mērķis kartēt šo te dizaina iepirkumu, apkopot viedokļus, kas ietver to pieredzējumu un šaurās izaicinājumu vietas. Jāatzīst, ka es esmu mēģinājis darīt savus mājas darbu, bet klātienes darbu man ir daudz un dažādas lapas, un es pati priekš sevi sapratu, ka to procesu un pilnveidojumā var raucīties ļoti, no vairākiem skatu punktiem. Ir skaidrs, ka no tāda, ja mēs lietojam dizaina pieeju, tad visam šim dizaina iepirkumiem ir pirmsstadija, kad notiek gatavošanās iepirkumam, tad ir šis te pats process, kad tiek izsludināts iepirkums, noris iepirkums tiek izvēlēts, tad ir nākošais līguma slēgšana un jau faktiskā preces vai pakalpojuma piegāde. Ir skaidrs, ka caurvī arī mūsu eksperts aptaujā un arī jūs kā ekspertu viedoklī tika vairāk kārtīgi minēts, ka pirmām kārtām ir jābūt šo cilvēku pasūtītājiem ir jābūt nepieciešamai kompetencei, kas ļoti bieži, ņemot vērā arī objektīvus apstākļus, ka
ka tas, kas ir jāiepērk, ļoti dažāds, neviena identitāte, kas ir logo, kas šķiet varbūt vieglāk un saprotamāk līdz ļoti kompleksiem risinājumiem, ka, ja to dara juristi, tad viņiem vai kāds cits viņiem trūks kompetence, tad apzināties, ka šī kompetence ir vajadzīga, kompetencēs piesaistīt ārējos ekspertus. Šis te, ja nav pietiekoši zināšanas veikt tirgus izpētes, respektīvi daudz un dažādas darbības nepieciešamās jau šī sagatavošanās etapā, kas vispārēji, manā skatījumā, kamēr es apkopoju jūsu viedokļus, vispārēji varētu būt līdzīgs jebkura veida pakalpojumu iepirkumam. Zināt konkrēti, precizēt, kas skaidri norādīt, kāda veida produkts, prece vai pakalpojums ir nepieciešams, norādot nepieciešamos raksturu lielumus, arī kvalitātes prasības, un tātad to visu procesu darīt caurspīdīgi. Tātad ir skaidrs, ka jau šī sagatavošanās ir ļoti laikietilpīga šī te iepircēja pusē, kas nepieciešams arī pareizi plānot nepieciešamo laiku, jo vairāk no jums jau teica, ka tad laiks parasti nav sabiedrotais, to jau vajadzēja vakar, visi iepirkuma dokumenti vairumā gadījumā tiek radīti steigā, tiek noteikti pārāk īsti termiņi gan sagatavošanai, gan izskatīšanai, un sākas virknē pārsūdzēšana, kas jau ir tāda normāla parasta prakse, kā tikt pie iepirkuma. Nu, lūk, katrā ziņā ir skaidrs, ka kvalitatīva sagatavošana, lēni pārdomāts, labi procesi ar ekspertu piesaisti būtu iespējamais risinājums, tad ir šo te preču dizaina vai dizaina produktu, dizaina pakalpojumu procesu iepirkšana, kur arī attiecīgi šajā procesā ir jābūt skaidri definētiem šiem te, kā tas norisās, jābūt noteiktiem saprātīgiem termiņiem. Jūs minējāt, apkopojot, ko jūs teicāt, ka šī standartizēta dokumentu prasīšana, tas bija tērzētavā, vienādas veidlapas, vienāda CV, lai pēc iespējas būtu mazāka interpretācija tur, kur tā nav vajadzīga, respektīvi, lai vērtētājiem būtu vieglāk apskatīt un salīdzināt, līdz konkrētajiem prasībām un robežas nošķiršanai, cik detalizēti šim te pasūtāmajam darbam piedāvājumam ir jābūt detalizētam. Tas tika minēts grafikas dizaina iepirkumos, arī metu konkursos tika teikts, ja, tātad tas ir skaidri, ir jāatrunā, tad arī šo te kritēriju formulēšana. Pastāv dažādi viedokļi, un tur atsauc bija, ka ar likumu viss ir kārtībā, ir aicinājums, un ir novērojama, ka pārāk tiek sašaurināts likuma ietvars aiz bailēm, kad tiks pārsūdzēts un tiks norādīts uz kādu noteikta pretendenta iespējamo lobēšanu. Tātad tur visticamāk zināšanas atkal ir par šķērsli vai bailes, ka tiks norādīts, kad ir negodprātīgi kaut kas īstenots un tādā veidā uz šo iespējami saimnieciskāk izdevīgāko izvēle nenotiek virzīšanās, līdz beidzot uz to, kas ir iespēja piesaistīt ekspertus, paritāte, kad praktizējoši dizaineri, kā Anta teica, kas tad ir tie, kas praktiski to dara. Mums dizaina jomā tas arī tā pastāv, ja mēs paskatāmies grafikas dizainā, pat cenu aptauju rezultāts vai iepirkumu parādās dizaina pakalpojumu sniedzēji, kurus daudzi klātesošie gan visi nekad nav dzirdējuši, un ir jautājums, cik lielā mērā viņi ko izpilda un cik ir šie apakšnieki. Tā kā ir daudz un dažādi jautājumi, kurus es mēģinu vēl un vēl saukt, tāpēc es aicinu jūs palīdzēt man, un to, ko es tagad aicināšu, kādu, kurš ir gatavs paceļot rociņu, paust savu ieteikumu jau klātesošiem. Tātad, kā jūsuprāt, kas būtu tie tēmas, kā mēs varētu kam mēs varētu veltēt un kam mums vajadzētu veltīt nākošās 1, 2, 3 sarunas, lai mēs tiešām šo katru sarunu jau tādā šaurā, specifiskākā cilvēku lokā organizētu, tostarp uzaicinot un cenšoties nodrošināt šo te visu iesaistīto pušu klātbūtni,
tātad, ja tas skar iepirkuma uzraudzības biroju, tad tas, ja labi pasūtītāji, tie, kas ir ieguvuši sliktu slavu, jo noteikti viņiem arī ir kaut kāds arguments, kāpēc tas tā darīts. Respektīvi, konkrētas tēmas aicinu jums ierosināt, kā mēs varētu virzīties uz jau lietojamiem priekšlikumiem situācijas uzlabošanai. Jā, tātad tas ir mans aicinājums paust viedokli, tik līdz redzēšu kādu rociņu došu, un kamēr tās rociņas vēl nav, tikai no tām daudzajām lapām to apkopojumu, kas ir vēl izskanējis, tātad tas bija tas iepirkuma process, kas sastāv no atbilstoša laika perioda izvēles formas, kā tas notiek ar iespēju jaunām pārunām un kritēriju novērtēšanu pretendenta pieteikumam, kur tiek piesaistīti eksperti, līdz beidzot brīdim, kad vai no iepirkuma konkursa paliek bez rezultātu, vai tiek izvēlēts kāds uzvarējušais, un tad, kas notiek tālāk, kamēr tiek noslēgts līgums, tiek saprasts, ka to vairs nevar izpildīt vai var izpildīt, un tā tad visam pāri cauri ekspertīze un lēmumu pieņemšana apstādināt, uzsākt to tajā stadijā, kurā tas ir, ja redzams, ka šis nevirzās uz saimnieciski izdevīgāko un ilgspējīgāko risinājumu. Jā, tas ir tā apkopojot ātri, ko es esmu pierakstījusi kā secinājums, laipni lūgti papildināt ar manis nosauktajiem secinājumiem, kā arī ierosināt kādu tēmu vai aspektu, kuru jums šķiet, kurai mēs varētu veltīt nākošo sarunu, kas noteikti būtu pēc kādām 3-4 nedēļām. Tā, redzu rociņu, un šis ir Rīgas lidosta, Riks, lūdzu, droši varat ieslēgt mikrofonu un kameru un runāt. Jā, līdz jūsu vārdu došanai jums netikām, jūs bijāt labais piemērs vairāku aģentūru skatījumā. Jā, paldies. Izmantojot iespēju tā kā no pasūtītāja puses. Es klausījos šodien, bija ļoti daudz vērtīgas atziņas, bet es ierosinātu, un viens no tiem argumentiem, kāpēc mums viss ir tik slikti, ir tas, ka pasūtītāju pusē pietrūkst kompetences, zināšanu, un lai to kaut kādā veidā kompensētu, es gribētu ierosināt padomāt nozares vadlīniju virzienā. Man ir nedaudz pieredze citas asociācijas kontekstā, tā gan bija saistīta ar komunikāciju un komunikācijas PR iepirkumiem, un turkreiz mēs saskārāmies ar ļoti daudz šiem te iepirkumiem, kas mūsuprāt nebija korekti, un tad mēs nācām palīgā izstrādājot savas vadlīnijas no mūsu skatpunkta, kā mēs redzam, kādam tad iepirkumam attiecīgajā jomā būtu jābūt, teiksim, labam, ideālam. Un šo pašu es varētu varbūt ierosināt nozarei definēt kaut ko arī tā kā mūsu virzienā. Un tā kā mēs atveram, ja sākam taisīt iepirkumu, tad mums ir kur paskatīties, kas ir tās lietas, kas ir jāņem vērā. Un vēl būtu ļoti svarīgi, manuprāt, zināt, piemēram, es zinu, ir Latvijas reklāmas asociācija, bet man nav ne mazākās nojausmas, kas ir ar dizainu, kas ir ar arhitektūru, kas ir ar pārējām lietām. Līdz ar to, ja mēs zināsim, kur mums vērsties, tad mēs, teiksim, ja mēs zinām, kur iet, tad mēs uz turieni ejam. Un ja mēs zinām, kur pasmelties informāciju, tad mēs viņu pasmeļamies. Un tad gan varētu teikt, kad nozare ir devusi pietiekami daudz, tālāk jau ir bumba mūsu pusē, vai mēs to izmantojam vai neizmantojam. Paldies! Paldies, liels, Edgar, par vadlīnijām. Jūs jau esat otrais, kas to min, un tas tiek piefiksēts. Tur noteikti pie arhitektiem savienības pēc padomu var vērsties, jo ir vadlīnijas arī izstādāts. Tagad jūs arī zinat, pie kā vērsties. Mēs esam Latvijas dizaina centrs, dizaina attīstību veicinoša organizācija.
kur esam izvēlējušies dizaina veicināšanu, nevis biedru pārstāvību, lai būtu pēc iespējas objektīvāk. Un visticamāk, visi gan arī zina Latvijas dizaina arhitektu savienību, kur tad ir tie, kas pārstāv arhitektu intereses. Jā, es redzu, Evelīna, tavu rociņu lūdzu. Jā, nu tu jautāji par to, kādas tēmas jau tad sīkāk būtu interesanti apspriest. Un man ir kā pasūtītāju pārstāvim divas lietas, kas mani interesē. Un man liekas, no kā arī varētu sākt. Pirmā ir saprast, kāda iepirkuma procedūra ir piemērota kāda veida dizaina pakalpojumu iepirkšanai. Jo, ja mums ir, teiksim, pieejams vispārīgas dažādi rāmji, ko mums paredz likums, atklāts konkurss, slēgts konkurss, dialogs, inovācijas partnerība un kas tik viss ne. Un mēs zinām vispārīgi, kādiem procesiem tas ir derīgs, bet tieši tad specifiski dizaina nozarei, kādu procedūru, kurā gadījumā labāk izvēlēties, kādam pakalpojumam, pasūtījumam derēs metu konkursu, kuram labāk nederē. Tā kā tas, man liekas, būtu viens varbūt tāds jēdzīgs sākuma punkts, kur var mēģināt sašaurināt tas izvēles. Un tad otrs, protams, ir tie vērtēšanas kritēriji katrā no tiem gadījumiem. Ja mēs negribam balstīties cenā, skaidrs, ka mēs negribam visu tikai zemākajā cenā. Kas ir tie citi parametri, pēc kuriem var vērtēt un tiešām pēc iespējas objektīvāk novērtēt. Un, jā, tā, lai katrā gadījumā mums nav nepieciešama plaša žūrijas komisija ar dažādām kompetencēm, bet lai būtu tādi saprotami, salīdzināmi lielumi, kas būtu tad pieņemami gan pasūtītājiem, gan dizaineriem. Ļoti labi, paldies, Evelīna. Ļoti konstruktīvi, labi priekšlikumi, jā, par to, kā saprast, kādā veida iepirkuma procedūra tad katram dizaina veidam būtu piemērotākā un vērtēšanas kritēriji tie citi ārpus zemākās cenas, kas tad virzītu mūs uz iespējami labāko saimniecisko ilgtermiņa iepirkumu. Jā, Ligita, arī paceltu roku. Lūdzu, Ligita. Jā, es gribēju īstenībā papildināt Evelīnas teikto. Mans priekšlikums, ka būtu nepieciešams sākt tieši ar šo te likuma rāmi, jo, manuprāt, šodien dzirdot runātājus, es konstatēju to, ka īstenībā līdz galam nav arī izpratnes, kad vispār kāda procedūra ir jāpiemēro kā tāda, un kad varētu arī nepiemērot šos te autorības, teiksim, iepirkumus, bet gan autoru līgumus slēgt, un būtu tiešām nepieciešams IUB tiesību metodoloģijas piemērošanas departamentu paaicināt, lai izskaidrotu šo te normatīvo rāmi, lai būtu skaidrs gan pasūtītājiem, gan arī piegādātājiem, kādas ir viņa tiesības gan vienā, gan otrā pusē. Un tad jau mēs varētu iet dziļumā un runāt jau par kādiem kritērijiem, jo, manuprāt, primāri būtu jānoskaidro, vai vispār ir veicams iepirkums kaut kāds klasiskais, ja? vai tiešām ir šis te metu konkurss, un tad tālāk, ko mēs varam tad darīt metu konkursa ietvarā. Bet es pieļauju, ka būs arī skaidrojums tāds, ka ir lietas, ko mēs varam iepirkt bez šī te publisko iepirkuma likuma. Paldies! Jā, paldies, ļoti labs ierosinājums. Visticamāk, tā mēs arī varam to virzīt, ka tajā brīdī, kad mēs runājam, lietojot vārdu dizaina iepirkums vai mēs saprotam arī veidu, ka ārpus publiskā iepirkuma ir citādāki risinājumi, tika minēta attiecīgi arī elektronisko iepirkumu sistēma, cēnu aptājas, kuras, ja viņas tiek veidotas pratīgi, tas arī noteikti ir risinājums. Katrā ziņā, kamēr es vēl neredzu nevienu rociņu, jā, es redzu, Ligitai papildinājums. Pie šiem ierosinājumiem, kas jau ir izskanējuši, man savukārt uzreiz ir tāds jautājums. Ja mēs virzamies uz to, ka tā nākošā saruna iespējamā varētu būt kāda procedūra ir piemērota specifiskiem dizaina veidiem vai konkrētiem dizaina veidiem, grafikas
vai grafikas, komunikācijas dizaina, produktu dizaina, pakalpojumu un vides dizaina. Jautājums man klātesošajiem dizaineriem, dizaina aģentūrām, dizaina piegādātājiem, ražotājiem. Vai jūsuprāt, mēs varam šo jautājumu joprojām aktualizēt kopā visiem dizaina veidiem, vai jūsuprāt, jums ir sajūta, ka vajadzētu veidot kādu sarunu tikai, teiksim, par produktu dizainu vai komunikācijas dizainu? Tas ir tas mans jautājums pašreiz jums. Jā, skatos pēc rokas paceltas. Pagaidām neviens nav, tātad formulēju vēlreiz jautājumu. Ierosinājums ir nākošo ir rokas Dagnija. Lūdzu. Jā, es varu no mūsu pieredzes pateikt, ka es neredzu starpību, kāpēc vajadzētu atsevišķi runāt par iepirkuma veidu, grafikas dizaina iepirkumam vai telpas dizaina iepirkumam. Es uzskatu, ka tas būtu jātaisa kopēja saruna, jo atšķirības tā kā īsti neredzu. Ļoti labi, šo es vēlējos dzirdēt. Jā, un Liene Kupča, lūdzu. Labdien, jā, man arī ir vairākas tās profesionālie domēni, gan pakalpojumu dizains, gan komunikācija dizains, un es noteikti piekrītu tam arī, ko teica Dagmāra, ka šobrīd, ka šobrīd vēl nedalāmies sīkāk, man liekas, ka mums ir par lielo konceptuālo ietvaru un prasībām jāvienojas, un tad jau specifika, kas tur kuram ir vairāk mērāmi un sverami, un kuriem savukārt citādāk. Tā kā, man liekas, šobrīd nesadalāmies, jo ir arī ļoti labi tas, kad ir sapulcētas, visas iespējamās puses un formas, līdz ar to labāk būt vienotiem tik ilgi vien, cik mēs to varam. Bieži tas nenotiek. Tā kā, paldies. Super, paldies par to. Paliksim tiešām vienoti, gaidu arī citus viedokļus, bet tiešām mēs precizēsim vārdiem, varbūt secīgumu vairāk labāk izteiksim, bet kurš to var izdarīt labāk kā pat Evelīna, kur to ierosināja. Jā, tad nākošā tēma varētu būt saprast, kāda iepirkuma procedūra ir piemērota katram dizaina veidam. Jā, Ingūna, lūdzu. Jā, paldies, Dita, ka tu esi organizējis šo sarunu, tā kā pārķerot šo te dizaina padomē februāri ierosināto tēmu, bet es arī ierosinātu varbūt vienu sarunu veidot tieši starp pašiem dizaineriem, kas ir tas, kā mēs varam, tā kā redzot, pieņemsim šos te jaunos izsludinātos konkursus, kas mūsuprāt neatbilst labai konkursu praksē, tā kā aktīvi arī iestāties pret šo konkursu, uzreiz reaģēt. Bet tas būtu, tas nav vienkārši, manuprāt, izdarāms, tas ir drīzāk, ka nozarei jābūt vienotai un jāsadarbojās, jo mēs redzam visu laiku notiek, vai ne? Un arī Foldā publicē konkursus, kas tomēr nav īsti līdz galam īpaši pa dizaina tēmu korekti, bet tāpat laikā mēs arī, protams, ka visi piedalāmies, jo visiem arī tas arī nav tik vienkārši šo ētisko pusi savā ziņā nepiedalīties neapmaksātos konkursos, bet arī diskutēt, un kas ir tas, kā mēs varam uz to virzīties tālāk. Jā, Ingūna, ļoti labs ierosinājums. Es tiešām varbūt vairāk redzētu, un man arī viens komentārs WhatsAppā ir atsūtīts. Es redzu to kā tādu caurvīju tēmu, kas katrā no mūsu tikšanās ir jāapspriež, ko dizaina plašā nozīmē kopiena pat var darīt, lai iestātos pret, jo tās darbības ir dažādas, izglītot, sistematizēt, radīt sistēmas, un otrais arī boikotēt un nepiedalīties. Tā arī ir darbība. Jā, ne jau boikotēt, bet drīzāk teikt, mēs savu pro bono darbu varam veltīt daudz kam jēdzīgākam. Nevis par to negribās arī iestāties pozā tādā, nē, bet vienkārši iespējams, jo mums nav tāda vienota kā sveiciens Arhitektu savienībai, kad, man liekas, viņi ir vienotāki tai savā, un tas, ko Edgars arī minēja, tur reklāmas nozara varbūt, bet mēs esam tāda sadrumstalota, var teikt, nozara, kurā nav tāds vienota balss. Paralēli tam, ka pirms es dodu Evelīnai vārdus, saņēmusi komplimentu, ka nevajagot, tā ir rakstīts, nekaisam pelnu sev uz galvas, šeit vienotība parādās 100 dalībnieki, tas esot nebijis fakts, jā. Evelīna, lūdzu.
Jā, es domāju, ka ir vieta sarunām savā nozarē tā kā izolēti, bet es redzu ļoti lielu jēgu tam, ka šeit ir gan izpildītāja puse, gan pasūtītāja puse. Jo katram jūsu sašutumam pretī būs kaut kāds pasūtītāja apsvērums, un tieši tāpat pasūtītājiem būs kaut kāds sašutums par to, kā tie dizaineri mūs nesaprot, kāpēc nesaprot, un tad tur pretī atkal būs izskaidrojums. Pavisam vienkārši lietu, piemēram, mēs daudz vairākas reizes esam jau pieminējuši tos konkursus, kuriem būtu labi būt apmaksātiem. Jā, tas ir saprotami no dizainera skatu punkta, ka tev par darbu, ko tu esi izdarījis, samaksā. Tad no pašvaldības vai valsts sektora skatu punkta, kādēļ mums tērēt publiskus līdzekļus par darbu, ko mēs galu galā neizmantosim. To tikpat labi var interpretēt arī kā līdzekļu izšķērdēšanu. Tā kā tur vienmēr ir katram jautājumam divas puses, un mums ir jāmēģina pietuvoties savstarpēji un atrast kaut kādu sakarīgu risinājumu, kas ir pa vidu. Tā kā, jā, man liekas, liela vērtība ir tam, kā abas puses tomēr sarunājas. Jā, liels paldies par atgādinājumu. Tas bija tas, ko es uz lapiņas biju uzrakstījis un nepateicu, kad ir tās pat ne divas puses, bet vairāk kā divas puses, un ir skaidrs, ka no vienas puses šie kaut kas arī teica no runātājiem procesa, ja mēs gribam kaut ko izdarīt labāk, tas prasa ilgāku laika periodu. Tātad, ja mēs runājam par publiskiem pakalpojumu sniedzējiem, tas sadārdzina procesu. Un, attiecīgi, šie uzlabojumi, ko mēs identificēsim un izglītosim un aicināsim ieviest, viņi būs arī laikietilpīgi, jo ir skaidrs, ka, ja budžetā ir vienai darbībai, vienalga kaut vai paņemsim 100 000 eiro atlicināts un sagatavošanās, un konkursantu darbu apmaksai tiek samaksāts, piemēram, 20 000 vai 30 vai 40, paliek mazāk jau tam, kas ir tas iepirkums kā tāds. Līdz ar to tas ir komplekss jautājums, kurš tiešām ir jāapspriež katru pusi uzklausot un rodot to labo kompromisu, kas mums palīdz tiešām virzīties uz saimnieciski izdevīgākiem, ilgspējīgākiem risinājumiem. Jā, vēl pāris pēdējo komentāriem. Es redzu, ka rociņas ceļās, un tas labi, ka mēs esam iekustējušies. Miķelis, jā, lūdzu. Sveiki! Man sauc Miķelis. Es esmu web platformu dizaineris un sistēma arhitekts kā tāds. Un mans piedāvājums bija varbūt kā ideja, ka priekš iepirkumiem, dizaina konkursiem izveidot tādu kā web platformu, kur vienkārši būtu pārredzamāk un paredzamāk viss, gan sākums procesam, uzskatāmāks ar kaut kādu veidu standartiem jau, kas ir mūsu definēti, lai būtu tāda, mums tā ir šmuka vācelīte ar idejām, ja, kas un kā viss ir slikti, ja, un paņemt to informāciju, uztaisīt viņu par vadlīnijām pēc būtības. Tam, es domāju, ka pat nav jābūt kā oficiālam, valsts līmeņa rīkam, bet vienkārši kā rīkam, kurā tu vari organizēt šīs lietas. Jā. Nē, nu, protams, kas kā... Jā. Tas būtu mans tāds. Kaut kas tāds. Paldies, šis ir ļoti labs ierosinājums, un mēs jau piefiksēsim jūs kā ierosmes devēju, un varbūt arī iesaistīsim, jo katram roku jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu iet. Jā, super, paldies. Tā, nu, ir tieši arī 6, laiks būtu beigt. Pirms saku lielo paldies, un es noteikti saku tādu, un es ļoti aicinu arī tad, ja jums nāk labas atziņas, kas un kā pēc šīs mūsu sarunas nekautrēties mums rakstīt uz e-pastu, no kur jūs saņemāt apstiprinājumu dalībai, kontakt@latviendesigncentre.com vai sazināties tieši. Tātad indikatīvi nākošās sarunas tēmu mēs esam identificējuši, tātad saprast, kāda veida iepirkuma procedūra noteiktam dizaina veidam būtu vispiemērotākā. Aicināsim atkal un apzināsim visas iesaistītās puses, lai būtu gan pasūtītāji, dizaineri, gan arī uzraugi. Un, jā, tā kā mēs šo sarunu organizējam kopā ar Fold un arī ar mēbeļu ražotāju asociāciju, tad Ieva, varbūt tu gribi teikt kādus pāris vārdus.
Es īstenībā baigi negribu vairāk nevienu aizskavēt. Mēs esam ļoti daudz un tā ieskicējuši. Es gribu tikai aicināt, lūdzu, sekojiet šai tēmai, sekojiet aktivitātēm. Ja mēs pārāk ilgi esam klusi vai kā, tad atgādināties par mums par to, bet katrā ziņā turam kopīgi tā kā roku uz pulsa un risinam, virzam šo tālāk. Un nākamie uzsaukumi iesaistāties, lūdzu. Iespējams, tās būs darba grupas, iespējams, tās būs kādi citi vēl formāti, kā mēs tiksimies, bet uz priekšu mēs varēsim tikai tad, ja mēs būsim tiešām paši aktīvi, ko mēs šodien jau šeit sapratām. No mums pašiem vienalga, kurš apakšvirziens tas būtu, no dizaina iepirkumiem, no mums pašiem ir atkarīgs. Un skaidrs, ka tur jānāk līdzi ir naudai, tur jānāk ar mūsu laika investīcijai, un zināšana un pieredzes ielikšana tajā visā ietvarā, lai tas virzītos uz priekšu. Tā kā tas ir vienīgi, ko es varētu aicināt, lai mēs tālāk esam aktīvi virzīt uz rīcību. Un vienmēr es esmu ierakstījis arī savu e-pastu, savu telefonu numuru. Rakstiet, zvaniet, es jau esmu saņēmusi pāris vēstules paralēli ar vajadzībām, joprojām esam atvērti, un jo vairāk mēs runāsim, jo pie lielākas skaidrības mēs visi kopā tiksim. Paldies jums par šodienu! Paldies, un jā, vēlreiz visiem klātsošiem paldies, un īpaši paldies runātājiem, kas bija pārdomājuši tēmu, dalījās ar savām atziņām, uz drīzu tikšanos jau nākošajā 2. sarunā un ārpus tās saziņā pa tiešajos kanālos. Paldies un jauku vakaru! Paldies! Paldies!